Labrīt, konferences trauksmes celšana nākamais līmenis 2. norises dienā. Vakar visas dienas garumā iepazinām trauksmes celšanas nosacījumus kā Latvijā, tā citvietā Eiropā, runājām par kontaktpersonu lomu un izaicinājumiem, kā arī par trauksmes cēlēju un visas trauksmes celšanas sistēmas aizsardzību. Šodien iepazīsim pašu trauksmes cēlēju. Runāsim par to, ko nozīmē būt trauksmes cēlējiem, kāda ir iekšējās trauksmes celšanas sistēmas ieviešanas nosacījumi uzņēmumos un iestādēs, un ko kā sabiedrība varam darīt, lai trauksmes cēlējus atbalstītu. Mums priekšā ir tiešām piepildīta diena un programma ar izciliem runātājiem. Konferences 2. dienas programmu atklāsim ar demokrātisko vērtību, kā arī konferences atbalstītāju uzrunām. Lūdzu Latvijā vadošās nevalstiskās organizācijas pretkorupcijas jomā sabiedrība par atklātību Dēlna direktoru un alianses pret korupciju vadītāju Ines Tauriņu. Labrīt! Mēs jau 2. dienu pulcējamies, lai runātu par to, kā uzlabot trauksmes celšanas mehānismu un iekšējās trauksmes celšanas sistēmas. Mēs runājam par trauksmes celšanas nākamo līmeni. Mēs gan vakar par to runājām, gan arī sabiedrība par atklātību Dēlna savā ikdienas darbā redzam, ka trauksmes celšanas mehānisms sekmīgi darbosies tad, ja mums būs kvalitatīvs regulējums, ja katrā iestādē un uzņēmumā vadība un atbildīgie darbinieki izpratīs ieguvumus no sekmīgas iekšējās trauksmes celšanas sistēmas, gan arī tad, ja katrs darbinieks zinās, kur, kad un kā ziņot par neiedzībām un pārkāpumiem, ko viņš novēro. Tādēļ šīs dienas programmu, kā jau Laima ieskicēja, esam veidojuši tā, lai uzzinātu citu valstu un arī Latvijas ekspertu pieredzi par šo iekšējo sistēmu, par tās sekmīgu darbību, kā arī uzzināt trauksmes cēlēju pieredzi. Mēs meklēsim tos argumentus, kā un kādēļ mūsu katra iestādē vai uzņēmumā ieviest tādu sistēmu, kas tiešām darbojās sekmīgi, un kā atbalstīt un motivēt šos iespējamos trauksmes cēlējus. Un interesanti, ka vienā stāstā arī uzzināsim vairāk par to, ko nedarīt, ja iestādē ir trauksmes cēlējs. Jā, mēs zinām, ka šodien Latvijā gan iestādes, gan uzņēmumi vēl saka, ka mums ir maz trauksmes celšanas iesniegumu, mums ir maz gadījumu, mums nav pieredzes, ar ko dalīties. Jā, tā tas ir, jo mēs esam tikai mūsu ceļa sākumā. Pieredze balstīta konkrētos gadījumos vēl būs. Taču citu valstu pieredze vai arī citu kolēģu pieredze tad ir tā, ko mēs uzzināsim šodien. Un man jāsaka, ka liels paldies mūsu atbalstītājiem un draugiem, kur ir palīdzējuši šīs konferences programmas tapšanā šodien. Tā ir Amerikas Savienoto Valstu vēstniecība Latvijā, Nīderlandes karalistes vēstniecība Latvijā, Norvēģijas karalistes vēstniecības Latvijā un Pasaules Brīvo Latviešu apvienību. Konferenci esam organizējuši kopā ar Valsts kancelēju un Valsts administrācijas skolu, un paldies ikvienam no šiem kolēģiem, kas iesaistījās, lai viss notiktu tik labi, kā tas notiek šobrīd. Turpināsim sargāt trauksmes celšanu un lai mums piepildīta šī diena. Paldies! Paldies, Inese! Par šodienas konferenci mums viennozīmīgi jāpasakās arī mūsu partneriem ASV vēstniecībai Latvijā. It is an honor for me to invite next speaker, His Excellency John Leslie Carwell, the United States Ambassador to the Republic of Latvia. Please. Thank you, Ines, and Labrīt. Welcome, everyone. It's great to see my friend, His Excellency, representing the Kingdom of the Netherlands. And I want to thank the State Chancellery and Dēlna for bringing us together today to discuss the important topic of whistleblowing and its role in the fight against corruption. This fight is important to both the United States and Latvia because corruption is a threat to our alliance and to our shared security. This conference marks the first major forum to evaluate the implementation of Latvia's whistleblowing law a year after it came into effect. Although the world has changed since the law was enacted last May, strong whistleblower protections are especially relevant now in the era of COVID-19. It's not a stretch to say that timely information about risks to public health, public order, and resource management can save lives. Having an effective framework to protect whistleblowers and act on their disclosures is also important as Latvia continues to combat financial fraud, money laundering, corruption, environmental offenses, tax evasion, and other sophisticated crimes.
In my own country, a whistleblower law called the False Claims Act that was passed many years ago, actually under President Abraham Lincoln, remains to this day a vital tool that the government uses to combat fraud, corruption, and waste that involves U.S. taxpayer money. Recoveries over the last 3 decades now total more than $62 billion. The whistleblower provisions of the False Claims Act have substantially changed the way the United States enforces corruption laws. In Latvia, the whistleblowing law provides for mechanisms to protect whistleblowers, and the results are visible as increased numbers of whistleblowers obtain legal protections. I am heartened by the work being done by all sectors represented here, the government, private, nonprofit, and media, to protect whistleblowers and give them a voice. Persons who lawfully bring to light corruption, waste, fraud, and similar misconduct all play an important role in making institutions more transparent and accountable. At the same time, according to a June Eurobarometer survey, few are ready actually to report corruption when they see it. Some because they don't believe anything can be changed, some because they believe there are not adequate protections in place for those who report corruption. Clearly, much work remains to increase the public's trust, to decrease the risk of retaliation against whistleblowers, and to increase social and legal protection and legal recognition of whistleblowers for their efforts. Over 100 years ago in the United States, a Supreme Court justice famously wrote, "Sunlight is said to be the best disinfectant." This justice's reference to sunlight as a metaphor for transparency remains true today. Transparent, accountable governance, both at the national and local levels, is essential for economic development, attracting investment, ensuring social welfare, reversing out-migration, and enhancing the public's trust in the government. Transparency, accountability, fair play are all important in the private sector. A level playing field means all market players compete on an equal footing to offer consumers the widest possible choice and the best value. So with all that, we are very pleased, the United States is very pleased to support this conference. It shows that these stakeholders are doing their part to support whistleblower protections. I applaud all of you for getting together today in this forum and yesterday as well to evaluate the implementation of Latvia's whistleblowing law and to see how it can be strengthened. I wish you all a fruitful discussion and exchange of ideas. Thank you again very much. Thank you, Ambassador Carwell, for your strong support and belief in whistleblowers. Now I welcome our strong ally from the Netherlands, His Excellency Howard Jan Bill de Vroo, Ambassador of the Kingdom of the Netherlands to the Republic of Latvia. Welcome. Thank you very much, Labrit. Good morning, dear Ambassador Carwell, dear John, dear Mrs. Inese Tauriņa, dear participants, guests, and online viewers and listeners. Thank you for allowing me to address you briefly and say a few words about whistleblowing, human rights, and the rule of law. Now, you may wonder, what does it mean to blow the whistle and why does it actually matter? And why is the Netherlands Embassy involved in this conference? Firstly, whistleblowing is one way of raising the alarm on wrongdoings. In doing this, and by allowing and enabling it, we are putting human rights to practice. The freedom of expression gives us a platform to protect our rights. This freedom allows us to stand up for what we believe in and what we think is right. It takes great courage to speak about wrongdoings, both in the public sector and in business. Secondly, whistleblowers can make the world a better and safer place. One such alarm signal may initiate systematic changes in the public or private sector. This may benefit the professional environment and society as a whole. Since it might be easier to solve a problem if it is identified early, organizations should support whistleblowing. No matter how serious the problem might be, every such signal should be investigated properly. In order to safeguard the public interest and the protection of the rule of law, we should encourage whistleblowers to report on wrongdoings and guarantee their protection by introducing well-functioning procedures for reporting. Thirdly, the Netherlands is a solid partner to Latvia in promoting fundamental values. European cooperation is one of the embassy's policy priorities.
One important element in this is the promotion and protection of the rule of law and Latvian-Dutch cooperation in this field. We are like-minded on the importance of the rule of law. It guarantees fundamental rights and values. It is also an essential condition for economic growth and development. Latvia and the Netherlands can usefully exchange ideas how to further strengthen the rule of law. At the embassy in Riga, we are currently mapping out a strategy to do just this. Actually, one existing example is the link between the Dutch Whistleblowers Authority and the Latvian State Chancellery through the network of the European Integrity and Whistleblowing Authorities. And this international conference is also an excellent example of how Latvian, Dutch, and other international experts can share practical experience about whistleblowing mechanisms and the protection of whistleblowers, which is an essential part of the rule of law. Finally, allow me to thank the organizers of the conference, Transparency International Latvia/Delna, the State Chancellery, and the Latvian School of Public Administration for gathering us here today, at least virtually. I would also like to thank Mr. Wilbert Thomassen, Chairman of the Dutch Whistleblowers Authority, for his interesting presentation yesterday. As for today, we are looking forward to hearing the views in a moment of Mr. Hans Groot, Senior Advisor at the Netherlands Center of Expertise for Labor Relations in the Public Sector. Mr. Groot has urged me to encourage everyone to ask questions, so feel free. I wish you all an interesting second day of the conference and fruitful discussions. Thank you. Paldies. Thank you, Ambassador De Vroo, for an excellent welcome and for your supporting cooperation to encourage and protect whistleblowers. Turpināsim mūsu konferenci ar mūsu šodienas pirmo sesiju, kas veltīta stāstiem par izmaiņām, kuras trauksmes cēlēju aizsardzībā rada darba vide un kādu pienesumu trauksmes cēlēji rada visai sabiedrībai. Arī šodien visas konferences norises laikā, kā tikko Nīderlandes vēstnieks, aicinu jūs būt aktīviem tās dalībniekiem un uzdot visus jūs interesējošos jautājumus vietnē Slido, kā arī sniegt priekšlikums komentārus par dzirdēto. Ieejot vietnē, ievadiet vārdus trauksmes celšana, un jūs nonāksiet mūsu konferences logā, kurā droši varēsiet ievadīt visus jūs interesējošos jautājumus. Pat ja nepaspēsim tos uzdot sesijas laikā, iegūms noteikti būs, jo centīsimies uz tiem atbildēt vēlāk konferences ziņojumā. Bet tagad sāksim ar mūsu pirmo runātāju, kurš dalīsies ar pieredzi integrācijas un trauksmes celšanas jautājumos. Runās par trauksmes cēlēju nozīmi un to, kāpēc svarīgi ir trauksmi celt. Hans Groot is Senior Advisor on Issues of Integrity at the Center of Expertise for Labor Relations in the Public Sector in the Netherlands. Mr. Groot has more than 18 years of experience in diverse, ever-changing and politically complex environments. Hello, Mr. Groot. It's nice to have you with us today, and could you please tell us more about your knowledge experience in this field, please? Yes, thank you very much. Good morning to all. Good morning to Ambassador Carwal and Ambassador De Vroo from the Netherlands. I would have loved to hear from Ambassador Carlyle about the election in his country, but I understand that it's not possible at this moment. Thank you very much for inviting me to speak at your conference about whistleblowing, the next level. Yesterday, as you heard from our ambassador, you heard from Mr. Thomassen, chairman of the Dutch Whistleblowing Authority. This house for the whistleblowers, as it is called in the Netherlands, is, as I consider it to be, only one piece of what I would call an integrity system. Only if you have a good working integrity system in place, one as a society can uphold human rights that our ambassador was talking about this morning. It is an honor for me to tell you about my work, which also involves a small piece of this integrity system. Because of this work, I'm not active in politics, as I have to uphold a neutral position, but I do member
the Netherlands Transparency International organization. So it's an honor for me to speak to you here, as Transparency International is one of the sponsors of this conference. I strongly believe in their work to improve international standards for integrity improvement. I met with Suzanne Snively, the New Zealand leader of Transparency International. I was born in New Zealand, so I have 2 passports. And I will meet with the newly appointed Dutch chairman, Ludovic van der Laan, in a few weeks. So I am a strong believer of Transparency International. An integrity system works to prevent wrongdoings and also works to conduct proper investigation if a case is brought forward, for instance, by a whistleblower. So in this system, you need standards of ethical leadership, a code of conduct, confidential advisors, etc. All part of this integrity system. As I said, I will tell you about my work, daily operation work, because I'm also a small part of this integrity system in the Netherlands. I will present a few publicly known, publicized cases with their specific dilemmas, and then I hope to engage with you in some sort of discussion and questions. About my work then, what I do most of the time is to advise mostly mayors about the handling of possible integrity breaches when involving holders of political office. And then I mean aldermen or members of city councils. This is difficult for these mayors because they don't come across these cases on a daily basis. Sometimes it's for them a once in a lifetime case. There are 3 vulnerabilities, as I see it, for politicians. First of all, they are involved in complex moral decision making. They have to weigh precisely all the rights, interests, and wishes in a particular case, and they have to publicly be accountable for their decision making. So that's a difficult task. Also, they have to deal with high integrity claims or aims and standards. And this is, of course, risky because bending the rules is always luring, and they have to do this work in a glass house operation. All is publicly visible. And third, it's difficult to maintain just reinforcement and prosecution if a case is brought to them. This, of course, being because the media is always there. There's most of the time party competition, political party competition involved internally and externally. And there are no specific rules about this. And small mistakes can have very big consequences. Well, what do I do and what won't I do? I advise, as I said, on handling possible integrity breaches. And this has all come about since the 2006 Civil Servants Act, which created in Dutch law an obligation to have integrity policy. So from then on, it was for every public known organization mandatory to have integrity policy. Of course, not stating what integrity policy is, but it created the standards of accountability and transparency. What I do is subsidized by the Ministry of Interiors, meaning that I'm impartial. I don't have to send a bill. And that's quite important to do this position. In the Netherlands, currently we have 355 mayors. We have 12 commissioners of the king for the provinces, and we have 22 water board executives. This as a whole we call local government in the Netherlands. They all have to act
when a case is brought forward to them, they have to maintain integrity in their organization, and they have to consider what to do about a case brought to them. And that's where I come in, because as I said, it doesn't come to them every week, and sometimes a once in a lifetime event. So they certainly need at that time an advisor to help them to consider what to do. It has to be a case about holders of political office, as I said, and I handle about 70 cases a year. It's mostly about conflict of interest or favoritism or misuse of information, and of course, corruption. What do I advise about? Most of the cases also involve the question, is it a real integrity issue, or is it just malfunctioning of people or organizations? And of course, the question, is investigation necessary? Meaning, if the crook is already gone, what is the use of spending a lot of public money to get hold of the facts? This is only worthwhile if you can learn from it as an organization. So then you can still consider to investigate, even when there's no possible person to hold accountable for this. I also advise on protocols to use, also part of this integrity system. Organizations should have protocols about how to investigate into matters and about the rights of all the people involved in an investigation like that. I advise on the issue, is transparency possible? Should it be publicly known that an investigation is ongoing, and should the public know who is involved and who is under suspicion of possible facts? I also advise on fair treatment of all the people involved. I advise on learning aspects, as I mentioned before. As we say, never waste a good crisis. It's not always nice, but you can certainly, as an organization and as an individual, learn from a case brought forward to you. I also advise on aftercare. There's a strong sense of moving forward after an event like an investigation into possible integrity breaches. And I always invite not to do this, but take care of all the people involved, also witnesses or colleagues or whatever. Don't just go over to working on a normal basis, but take care of everything involved. I also advise on the media. If the media are writing about it in a proper way, you can use these media by telling them that you will inform them first if you come across facts that you can share with the public. So that's about what I do. What I don't do, I don't investigate myself. I used to do this as a civil servant working at the Dutch Ministry of Foreign Affairs. I used to be accountable for investigations into matters at embassies and consulates. And I was also the head of the Integrity Bureau of the City of Amsterdam. And of course, a city of that size, 13,000 civil servants, there's always investigation going on. So I have knowledge about how investigations go, but in my current work, I don't investigate myself. So I have no commercial interest in this. Well, why do they come to me, these mayors, mostly mayors? There's no national police for integrity investigations in the Netherlands. So investigations are most of the time conducted by commercial enterprises. Being, of course, expensive, with also the possible risk of a lack of legal knowledge about local government. So what you basically need is an advisor that
knows about local government, but also knows about integrity investigation. What you sometimes see is that people involved in integrity investigations, a lot of them being forensic accountants, and of course, if they investigate into cases involving sexual harassment, that's not a very logical choice. So that's also advice from me. I don't tell them what organization to go to, but I do tell them about their specific knowledge. And it's not logical to have a forensic accountant looking into a case about sexual harassment. What you also saw in the past, and which is also a reason why this expertise was formed, is cases that grow out of proportion. The most famous case in the Netherlands was about the former mayor of the city of Rotterdam, where an investigation took place into his invoices, possible false claims, and that investigation became so big because they investigated into all 12,000 invoices of this mayor during his 10 years reign in the city. Of course, not being a logical choice. If you see a whistleblower coming to you and talking about possible false claims of a mayor, you should go to this whistleblower and say, what claims are you talking about? And then look into that, and then also look in some others to see if patterns that you see are visible. But it's, of course, very silly to investigate into all 12,000 claims. This costed millions and years and lots of legal battles afterwards. And the reputation of the mayor was gone for good. We've never heard from him since. And his reputation was devastated, and for no good reason. There was not much to be said about these claims. So that made all possible that I took office of this advice sort of board for mayors when looking into a specific case. Let me then introduce a few cases to you, and then sign off and discuss some questions that you may have about these cases. I can talk to these cases because they were well presented in Dutch papers, so it is quite well known. What I would like you to focus on, what dilemmas come about if you look into these cases. First case is about misuse of confidential information. This being a one strike, you're out offense in the Netherlands for most organizations. If you misuse confidential information for your personal use, you're out. That's written on the walls in most city halls, not literally, but it is a strong sense to make sure that all public servants are well aware of the fact that they have access to confidential information and that they shouldn't misuse this for personal use. In 2009, the Dutch royal family was under attack during Queen's Day festivities. They were on a parade. It was on live television, and a guy drove his car through the crowd and tried to get to the open bus where the royal family was present at that time. Of course, on live television, this was a shock to all the viewers. A lot of people watch television for the festivities and parade during Queen's Day. And the car license plate of the guy was visible on live television. Later on, it turned out that nearly 70 police officers, while not on duty, logged on to their IT system to check on the car license plate. As I said, one strike, you're out.
the question, of course, arises, should they be fired? And what is relevant in a case like this? We'll talk about that later. Another case, a bit similar, somewhat more recent. We have in the Netherlands a reality star celebrity. Her name is Barbie. And she was treated in hospital. This was in the paper. And she was treated in hospital for a possible suicide attempt and possible drug abuse. It turned out later that numerous hospital staff looked into a digital file without any medical purpose. Of course, this all is logged, so they were held accountable afterwards. Why did you check into these celebrity medical data? Was there a medical reason for that? Well, then, of course, the question arises, what is different from the first case here? And also, what should be the punishment for these people? Of course, bear in mind, one strike, you're out. All people working at these organizations know quite well that they are not allowed to misuse this kind of information. Then, of course, the well-known case of Mr. Jack de Vries, Minister for Defense in the Netherlands. He was responsible for buying the Joint Strike Fighter, the fighter jet plane, which is being operated right now to be the new plane after the F-16 that we used to have in the Netherlands. His love affair with a colleague of his was leaked by a whistleblower, and he had to step down. He had to leave politics, and what he did after that, after his resignation, he joined the lobby firm that represents the Joint Strike Fighter. Of course, the question is that okay? Can you have a former minister who was responsible for buying this plane in a lobby firm that represents this plane? And then bear in mind, of course, that the Ministry of Defense do have rules about ex-politicians or ex-employees that are involved in doing business with the ministry. But of course, there's also a moral question. Should a minister, a former minister, join a lobby firm that represents a client like this with all the billions that were spent on this particular plane? With this, I would like to end my presentation and be involved, hopefully, in some sort of discussion about the dilemmas that come across when you talk about integrity investigations, specifically when involving holders of a political office. Thank you very much for listening, and I hope you do have some questions for me about the operation of my work. Thank you, Hans, for useful insight and valuable thoughts to think about regarding integrity. We have a question, how it is in Netherlands. I'm sorry. How justified are the reports of whistleblowers in Netherlands, and does it often turn out that the violation is not revealed at the very end? Thank you for the question. This is a typical problem for cases brought forward by whistleblowers. The thing is, whistleblowers most of the time try to remain unknown, and what you usually need to conduct a proper investigation is to talk to the person that is bringing forward the claim of a possible integrity breach to verify if his information is correct. So remaining unknown is a big problem in investigation
as such, and that was one of the main reasons why the House for Whistleblowers was created, because there were a lot of cases in the Netherlands from whistleblowers that nearly spent their whole career, half of their lives, to chase the case that they brought forward, and they were badly treated by their employees or other organizations. So that is a big problem of whistleblowers, and we do have to be honest about it. The House for Whistleblowers is doing well, but it's not doing well enough. There was a lot of criticism about the fact that they didn't conduct enough investigation into matters, and that the cases were not handled properly in the beginning. But I think it is doing quite well now. Yes, thank you very much. We have one more question. In the Netherlands, there how many police officers are there who have watched regarding this particular case of violation of the mobile of the royal family, and have they been punished, the attackers, for the car? The attacker was one of the 8 persons that died in the attack. I think he died a day later. He was questioned while still in the car, so there was some argumentation about his motives in that. And what I talked about were 70 police officers, not all being police officers, but also other civil servants that had access to private information about license plate owners. So it was not only police, but it were in total 70 people involved in misuse of private information for personal use. Of course, in this case, it is well understandable that they did so. As I said, it was on live television and a national trauma. So it is quite easy for a person to think that it is justified to check on these private information. But still, it is an offense. You're not allowed to do this while not on duty. And they had punishment, but they were not sacked for it. Because of what I said, it is quite understandable that they acted in this way in these particular conditions. Thank you very much, Hans. One more question. Is the protection of the whistleblower, how do you think, is it adequate? And is there a life after blowing a whistle? Very important question. This is one of the big issues about whistleblower. It's one of the essential problems. And I think if you would really want to protect a serious case of a whistleblower, you should be able to support him also financially. It would be wise to, if, for instance, a whistleblower comes forward and says, I work at a nuclear plant, and I'm quite certain that the precautions for safety are not upheld properly. Of course, this being his employer might bring about difficulties for him, being a whistleblower, and questions about his loyalty for his employment. And if you were to protect him while investigating into this serious matter, and a matter of national interest, a matter of a lot of possible casualties involved, I think it should be possible to make sure that you take over his employment and pay him for the durance of the investigation. Of course, the law is not like this in the Netherlands at present, but it is my strong view that this would much better help whistleblowers when entering such big cases of very serious breaches of integrity.
Thank you again, Hans. I think that we can close with this important answer, the question and answer session. Thank you very much again for the presentation, and it was remarkable, really. Thank you. Now we will move on forward to the next speaker. Noklausoties, kāpēc svarīgi celt trauksmi un cik nozīmīgi visai sabiedrībai ir trauksmes cēlēji, noteikti būtu svarīgi saprast, kāda trauksmes cēlēji ir un ko trauksmes celšana nozīmē viņu dzīvēs. Tāpēc arī atbild uz iepriekšējo jautājumu par to, vai ir dzīve pēc trauksmes celšanas ir tik būtiska. Un nākamajā sarunā uzklausīsim tieši trauksmes cēlēju stāstu. Vladimirs Radomirovičs ir saņēmis virkni atzinību un apbalvojumu, tajā skaitā Serbijas pretkorupcijas padomes piešķirto Verika Baraka 2010. gadā viņš dibināja un arī šobrīd ir galvenais redaktors tiešsaistes pētnieciskās žurnālistikas izdevumā Pistālka, kas iestājās par trauksmes cēlēju aizsardzību un nozīmīgu ziņošanā par korupciju un kronismu Serbijā. Vladimir, it is an honor to have you as our guest today, and please could you tell us more about who the whistleblower is and how does blowing a whistle changes the person's life? Please. Oh, we cannot hear you. Could you please turn on your mic? Do you hear me now? Yes, we can hear you clearly. Thank you. Okay, thank you for having me. It's an honor to speak at this conference, and I hope you will get a better view of whistleblowers and their importance for our societies after my presentation. Let me start sharing the screen. I'm a journalist, and I've been a journalist for 25 years. And in my work, I've counted on sources providing information about wrongdoing, including corruption, but not limited to corruption, war crimes, for example. I had sources talk to me about war crimes in the former Yugoslavia. And I was always a fan of whistleblowers and journalistic sources. But then all of a sudden I became one. I became a whistleblower in 2009. I was working at the time at Politica Daily, which was at the time co-owned by a German publishing company and the government of Serbia. A very liberal-minded editor-in-chief invited me to come to Politica Daily, which is the oldest and most respected daily newspaper in the country. And I worked there for 4 years, but then the government changed and they wanted to get rid of the liberal editor-in-chief, and they installed a new editor and a new management, and they started censoring not just my articles, but articles of a dozen other journalists in Politica. And we complained about this. We went through all the stages that a whistleblower can use. We went internally first. We reported this to the editor-in-chief, the managers of the company, both the German manager and the Serbian manager, and the board, managing board of the company. So we went internally first. Nothing happened, except that we got a letter from the German co-owners saying that they are aware of political pressures on journalists of Politica, but nothing changed. Then we went externally because in the process we found out that the then Prime Minister, who you see on the picture, Mirko Cvetković, his company had a contract with Politica, and so the Prime Minister, who was in charge of overseeing the Serbian part of the shares in Politica Daily, was making money from a business deal with Politica. So we reported this to the parliamentary board on the conflict of interest,
And then the Prime Minister said he would give up his shares in the company, but still it didn't affect our position in the newspaper. We were fired, and this is the letter from the company saying I was fired. And then we went publicly with stories of censorship and the conflict of interest of the Prime Minister. So we were fired nonetheless. And then a group of journalists decided to launch Pištaljka as a safe haven for whistleblowers and an online investigative website to investigate corruption, because at the time the media scene in Serbia was such that you couldn't publish any stories on corruption. So we launched in 2010 using our severance pay from Politica. And since then, in the past 10 years, we published more than 800 articles on corruption, abuse of office, and cronyism. A lot of them were based on stories of whistleblowers, and we also published interviews with whistleblowers. And from 2014, although we wanted to have legal support for whistleblowers from 2010, we only started this in 2014 when we got the funds to do it. And since 2014, we've provided more than 1,500 pieces of advice to whistleblowers and potential whistleblowers. And now we have 5 lawyers working with our journalists in Pištaljka, helping whistleblowers, which is exactly what we needed back in 2009. If we had had legal support and the support of the public back then, maybe the situation would have not been so dire for us. What we also do is, since the Serbian whistleblowing law was adopted in 2014, and the law stipulates that all judges that rule upon whistleblowing requests need to be trained by the Judicial Academy. We, together with the Judicial Academy and the Supreme Court, helped train more than 900 judges in whistleblowing procedures, and also with the cooperation of the Republic Prosecutor's Office. We trained more than 200 public prosecutors also to take on whistleblowing cases. We have so far represented more than 40 whistleblowers in court proceedings and won more than 30 cases. And this is, I think, maybe the most important thing for you. This is how the law was adopted in Serbia and what was Pištaljka's role in having it adopted. So by 2012, Pištaljka had already been in operation for 2 years, and then the government changed. The new government launched an anti-corruption campaign, and this was their mostly a PR stunt for the new government to say that they are different from the old government. But we used this. This was a brief window of opportunity that we managed to use to push for the law to be adopted. And so Pištaljka was well positioned because we had already published stories on high-level corruption within the previous government, including a story on how the then defense minister invested in a super expensive apartment in the center of Belgrade. So we were well positioned in the public, and the new government seemed to like us, and we used this to push for the whistleblowing legislation. And so the first thing we did with the new government was insist that whistleblowers join the working group to draft the law. And we, after pushing the government to start the process of drafting the law. So we had 2 whistleblowers in the working group. I was in the working group, and so were 2 whistleblowers. One was a police officer, and another was a judge. And their experiences helped a lot in drafting the law. And also, we had help from the United States, the Council of Europe, and the European Union, the European Commission in Serbia.
The US had Tom Devine, who you'll hear later in the day, of the Government Accountability Project, consult the working group, and his advice was crucial in drafting the law and having some of the best provisions anywhere regarding whistleblower protection. But however, I think the government, as I said, they launched the anti-corruption campaign as a sort of a PR stunt. And I think they wanted to pass the law in the parliament and end their engagement with this. But implementation was key. And had there not been for Pištaljka, implementation would not have been possible. So I mentioned the trainings and the legal aid we're providing to whistleblowers. And this was really something that was essential in having the law implemented properly. We also published stories about corruption and about whistleblowers and pushed for the courts to provide court protection to the whistleblowers. So these are some of the whistleblowers we are working with, we have been working with, because once you help a whistleblower, it doesn't end. We keep track of them. We are in almost daily contact with most of our whistleblowers because we are always on a lookout for more retaliation against them from their employers. So this is Borko Josifovski speaking at one of our conferences in Belgrade. And in the first row, the tall guy is the president of Serbia, Aleksandar Vučić. So we always have government representatives at our conferences because then the media, the influential media in Serbia follow these conferences, and we use them to bring more light to whistleblowers. Borko Josifovski was head of the emergency medical service in Belgrade, and long before the whistleblowing law was adopted, so in 2005, he blew the whistle on some medical staff taking kickbacks or bribes from funeral homes to report where someone had died. And Dr. Josifovski established that in some cases, resuscitation was not provided to patients, to the dying patients, because the doctors and the medical staff were taking bribes from funeral homes. So what happened to him? He was fired immediately after going public with this information, and he couldn't get a job anywhere in the public health sector since 2006. When the law was adopted, our journalists started investigating again the story of the patients dying because of corruption, and found out that the anti-corruption agency and the prosecutor's office failed to investigate properly. And so we filed a new lawsuit using the new whistleblowing law, and we managed to get a first instance ruling in favor of the whistleblower, Borko Josifovski. And then things changed. The media started reporting about this. The doctor was a star in the national media for about 2 months. And although we lost when the government appealed the court ruling, the doctor said this was really a proper satisfaction for him, because 10 years after he blew the whistle, he got a proper redemption, so to speak, from the public, and he was no longer someone who was accused of putting a bad name to his colleagues, but instead someone who had helped bring truth to the Serbian public. This is Judge Biljana Mravić. She was a member of the working group to draft the law. So she blew the whistle on corruption in her court
in a small town in Western Serbia in 2009. And then she suffered consequences by being removed from her position. She was reinstated in 2011, but then 2 years ago, she again became a whistleblower because she then reported political pressure coming from the new government wanting to sentence the mayor of the town where Judge Biljana works. And so she went public again, and we wrote a number of articles about her and helped fend off not only pressure from her, but also from her family, because the pro-government media was attacking her daughter and saying the judge was corrupt because the daughter had volunteered at a municipal kindergarten. And this was like a sort of a, they said, the pro-government media said that the judge was corrupt because the mayor controls the municipal kindergarten, and then the daughter received her voluntary position because the judge was corrupt. And so we managed to fend off this pressure by using the public and our reporting. So this is also an interesting case from the city of Novi Sad. Zoran Pandurov was a communal inspector, and he helped his colleague and friend Maria Beretka file a corruption charge against her bosses in the communal inspection in Novi Sad. And Zoran Maria was the first whistleblower to receive final ruling in her favor in Serbia, and Zoran was the first person connected to a whistleblower to receive such court protection. But then what happened? People started within his organization, within Zoran's organization, started turning to him for assistance in blowing the whistle. And here's what happened. Zoran's car was set on fire in front of his building one night. And he called me in the morning and said what had happened, and said, please don't publish anything because this will put off other whistleblowers from coming forward. But then after consulting with him, we decided we should better publish a story, and we did. And it was immediately picked up by a lot of media outlets. And then the prosecutors started investigating, and the perpetrator was found and fined for this. And then the all attacks on Zoran stopped. And then sometime after that, the bosses in the communal inspection were sentenced to for the corruption that Maria and Zoran had reported. Duško Kovačević is also from the city of Novi Sad. He's a police detective, and he reported torture at his police station, torture of a detained suspect. This is a case where we only went public when we were certain that no harm would be brought to both Duško and his family, because when he came to us, he said he was getting daily threats, and that someone had also threatened his teenage son. Someone came to his house and said, you better watch out what you're doing and what your father is doing. And so we worked with the prosecutor's office and managed to remove the perpetrators of torture. And only then did we go public. We published a story about Duško Kovačević, and he is now safe, and he has no more problems at his workplace, or there are no more threats against him or his family. So this just states that you need to work with whistleblowers all the time. So once a whistleblower, always a whistleblower.
and retaliation can start all over. And this is why our lawyers, who you see here talking to Dr. Borko Josipovski, are always on lookout, and our journalists are always there to publish stories and bring the public side to the whistleblowers. So public support is also crucial. Without the support of the public and with some sort of public pressure also on the courts, the government and the influential employers would have the upper hand in retaliating against the whistleblower. By using the public support, we put the pressure on the employers and the government, and then the pressure on the whistleblower subsides. And we're also building trust between key actors such as the courts, judges, prosecutors, police officers, also whistleblowing officers. Each employer in Serbia that has more than 10 employees needs to have proper whistleblowing channels and a whistleblowing officer who is supposed to investigate internal tips from whistleblowers. And so we are also training these whistleblowing officers and helping connect all the stakeholders in this area. So I'll also need to stress that free legal aid is important, and without free legal aid, a lot of whistleblowers would not be able to have court protection. And like I also said, trainings are for all these stakeholders are very important. And so one thing that is very good in the Serbian whistleblowing law is interim relief, which means that the courts can provide, can reinstate whistleblowers if they are fired or transferred to a lower position within their organization. They can be reinstated within 8 days of filing for interim relief. And we use this a lot, and we have had more than 30 cases of whistleblowers being reinstated using interim relief. So in the end, I would like to thank Delna for inviting me, and also Amit Kabravala from the US Embassy for helping organize this. I am here for any questions you may have. Thank you. Thank you very much, Vladimir, for sharing your story with us today and for the support you are providing to whistleblowers. It was really worrying to hear what whistleblowers have to deal, and let's hope that that it won't happen like that again. In your story, you told us a lot about your partners during creation of Pistelka and during the drafting of the law. You also mentioned that it is the cooperation with state institutions is very crucial. How much support Pistelka had before the law was passed on and afterwards, and any tips, suggestions, how to make cooperation more rational? So from 2010 to 2012, we established cooperation with other NGOs, especially those in anti-corruption field, like the Transparency International chapter in Serbia, and some other smaller organizations. And so this was at that point, from let's say 2010 to 2012, we had a number of conferences. Like we had the first conference where whistleblowers spoke in 2010, and also a number of conferences on corruption in Serbia. And so this was like very important in building partnerships and establish a solid ground for future actions. And so, like I said, in 2012, when the government changed, the new government liked us, and because we had published stories of corruption of the previous government. But then, of course, we continued publishing stories of corruption within the new government, so I don't think they like us so much anymore. But never mind, we still had support from the Ministry of Justice, from the President,
This was key, like I said, in both bringing the national media to our conferences and shedding light on what whistleblowers are going through, but also in protecting against attacks on Pištaljka and attacks against whistleblowers. So when the president comes to our conference, it gives a message to both government and private employers that Pištaljka is a strong institution, and that when we and our lawyers step in to help a whistleblower, this will mean that we provide strong help, and that sort of like the government is not necessarily 100% behind us, but that we have cooperation with the government, and that our stories and our legal expertise is there for whistleblowers. Vladimir, one more question. Previous speaker Hans Groth told us about the case when police officers in the Netherlands were punished for satisfying their personal curiosity in looking into the data. There's a question, can the whistleblower be curious? And what you think about this dilemma between the looking into the data that you can't use, as it is strict information and so on too, but you are using it to find out possible violation, which is also maybe a violation of interests of all society. What do you think about this specific dilemma? The Serbian whistleblowing law states that when a whistleblower sends an external report, so outside of their organization, or goes public, they need to protect the personal data of the people involved in the case. So any deviation from this means that the whistleblower may be even criminally liable. On the other hand, we recently had a case in the city of Niš in the south of Serbia, where the employer released personal information of a whistleblower, and a couple of months ago, the Supreme Court stated that this was a breach of the whistleblowing law and ordered the employer to pay damages to the whistleblower and to prevent any future misuse of personal data. So I would say that in our work, both as our lawyers and our journalists, we are very much focused on not publishing personal data, but we use them when investigating stories on corruption. Thank you again, Vladimir, and I hope that we will all learn from your story and Pištaljka's story too. Let's move forward. Thank you again. Kā mūsu trešā runātāja šodien ieskata Latvijā ieviestajā trauksmes celšanas sistēmās prezentēs biedrības sabiedrība par atklātību Dēlna direktora Ines Tauriņa. Ines ir Dēlnas projekta alianses pret korupciju vadītāja Latvijā, kura projekta mērķis ir attiecīgi mazināt sabiedrības iecietību pret korupciju un veicināt trauksmes celšanu, strādājot vairākos darbības virzienos. Ines, lūdzu pastāst mums vairāk par secinājumiem veiktā monitoringa ietvaros, kā, protams, ieviest iekšējās trauksmes celšanas sistēmas. Lūdzu. Paldies. Labdien vēlreiz. Mēs sabiedrībā par atklātību Dēlna veicām tādu nelielu monitoringu, lai paskatītos, kā tad tiešām praktiski notiek šī pieredze uzņēmumos un iestādēs ar iekšējās trauksmes celšanas sistēmu ieviešanu. Mēs paskatījāmies konkrēti šī likuma 5. panta izpratnē uz šo jautājumu un tādus arī jautājumus uzdevām mūsu respondentiem.
Un tas, ko mēs vienmēr visiem sakam, un arī, protams, paši savā pusē ļoti labi apzināmies, ka šai efektīvai iekšējo trauksmes celšanas sistēmu izveidē ir svarīgs priekšnoteikums, lai vispār būtu šī trauksmes cēlēja aktivitāte. Nu, lūk, un tā ir daļai strukturēta intervija, tad vairāk skatīsimies uz tām kvalitatīvajām atbildēm, nevis tiem cipariem, cik iestādes vai cik uzņēmumi kaut ko ir atbildējuši. Protams, tos arī jūs datus redzēsiet. Tas, ko es vēl vēlos pateikt, ka šeit ir tiešām ierobežotā laika dēļ arī tādus galvenos secinājumus es jums parādīšu, taču mazliet vēlāk mēs arī šo visu savu ziņojumu publicēsim mūsu Dēlnes mājaslapā. Nu, un arī, protams, atruna, ka šie rezultātus mēs nevis pārināsim, bet vienkārši tiešām šīs kvalitatīvās atbildes un skaidrojumus pieņemsim tādai zināšanai, lai skatītos sīkāk un pēc tam precīzāk. Tas, ko mēs, protams, ka mēs uzrunājām tādas iestādes un uzņēmumus, kur jau mēs zinājām, ka tās sistēmas strādā, lai tiešām dabūtu šo kvalitatīvo atbildi par to, kas tieši, kāda tieši ir viņa pieredze. Un tādēļ nav brīnums, ka gandrīz visiem jau 1. maijā 19. gadā bija šīs sistēmas ieviestas un izveidotas, un viena ievies mazliet vēlāk. Un visiem kolēģiem, kur mums stāstīja savu pieredzi, tad arī bija skaidrs, kāpēc šāda sistēmas ir vajadzīgas. Taču, kas pozitīvi ir, ka gandrīz visi arī atbildēja, ka pirms tam jau viņiem ir bijušas kādas iekšējās šīs ziņošanas sistēmas, vai mājaslapa, vai kādā struktūra vienībā, vai e-pastā, vai anonīmi, vai tam līdzīgi, un tad to arī turpināja uzlabot. Tas, ko mēs arī tālāk secinājām, arī tālāk šajā informācijā mazliet secinājumos, tas, ko mēs redzējām, ka mazliet atšķiras privātā publiskā sektora tādas atbildes skaidrojumi un tad arī, varētu teikt, pieeja šīm iekšējās trauksmes celšanas sistēmām. Un tieši no uzņēmumiem mēs saņēmām to atbildi, ka kādēļ tad vispār šādu ziņošanas sistēmu viņa veidoja tādēļ, ka to rekomendēja viņiem kāds kapitāla daļu turētājs vai īpašnieks, kas ir ārpus Latvijas, tad ārējais motivators, vai arī valde tad izvēlējās, tad uzņēmuma vadība izvēlējās veicināt šo labu uzņēmumu pārvaldību un arī stiprināt iekšējo komunikāciju ar darbiniekiem un arī ārējo ar klientiem. Tas, ko mums visi mūsu respondenti atbildēja, ka viņi paši, izmantojot savus resursus un kapacitāti, ievies šo iekšējo trauksmes celšanas sistēmu, taču viņi arī atzīmēja, ka valsts kancelēs atbalsts, prezentācijas, semināri, vadlīnijas īpaši bija ļoti noderīgi un arī sabiedrības par atklātību Dēlna konsultācijas un organizētie semināri. Un šeit viens no tādiem varbūt svarīgākiem slaidiem šodien, ko es jums vēlos arī pievērst uzmanību, ir par to, ko tad mums atbildēja par to, kā viņi vērtē, vai šī iekšējā trauksmes celšanas sistēma darbojas efektīvi. Publiskais sektors, pārstāvji no publiskā sektora, tad minēja argumentus, ka jā, sistēma darbojas tādēļ, ka tiek saņemti šie trauksmes cēlēji ziņojumi, papildus jautājumi no darbiniekiem netiek saņemti, tātad viņi pieņem, ka sistēma darbojas, viss ir skaidrs, un respondenti arī vērtēja, ka darbinieki tātad paļaujas, ka iesniegumi tiek pieņemti, tiek saņemti un pēc tam izskatīti anonīmi. Privātais sektors savās atbildēs bija izsmeļošāks, un viņu tādā kopējo atbilžu tādā vērtējumā varam teikt, ka vairāk pievērš uzmanību tai darbinieku izglītošanai, informēšanai un iesaistei. Tātad, kā privātais sektors vērtē, kādēļ šī trauksmes celšanas sistēma darbojas efektīvi, tādēļ, ka darbinieki tātad aktīvi komunicē ar vadību, ar nozīmētajām šī kontaktpersonām, arī ārpus šīs trauksmes celšanas sistēmas tiem soļiem vai kanāliem. Taču viņi nesaņem šajā tiešajā trauksmes celšanas kanālā varbūt tik daudz ziņojumus, bet viņiem ir pārliecība, ka to arī kurā gadījumā izmantotu. Tad mēs varam secināt, ka darbinieki izmanto ļoti dažādus kanālus, kā informēt par kādām viņu novērotām neiedzībām, un nevienmēr tā būs tieši tā oficiāli nosauktā trauksmes celšanas sistēma. Un gal galā tas jau ir tikai apsveicami. Tas, ko tad vēl respondenti norādīja, ka šī augsta uzticēšanās
Un lojalitātes pakāpe ir cilvēki uzticas un paļaujas, ka viņu šie ziņojumi tiks novērtēti, pieņemti un arī izskatīti. Tas, kas parādās arī vairākās atbildēs, ir, ka tieši vadītāju šī kompetence, vadītāju autoritāte un vadītāju atbalsts trauksmes celšanas sistēmai ir svarīgs un nozīmīgs. Un tad vēl vērtēja, ka kolēģi norāda, ka nav bijušas problēmas tātad ar šo sistēmu, tātad viņi to atzīst. Taču tie, kas tātad bija arī kolēģi, kuriem mēs prasījām, tātad kāpēc jūs neatzīstat, ka sistēma darbojas efektīvi, man liekas, ka šīs ir tās atbildes, kuras mēs jau jebkurš saprotam, kurš strādājam ar šo tēmu, ka pagaidām trūkst šo datu, ir maz ziņojumu, un tādēļ ir grūti novērtēt šo efektivitāti. Un tas, kas zināmā mērā saskana to iepriekšējo, kāpēc darbojās, tāpēc, ka šī savstarpējā komunikācija ar darbiniekiem, ar vadību jau tāpat ir spēcīga, un tādēļ darbinieki nereti izmanto arī citus kanālus, kā tad ziņot par kādām novērotām nejēdzībām vai iespējamiem pārkāpumiem. Šeit atbildes bija jau doti atbilžu varianti, un tādēļ skatoties tātad uz lielākajiem ieguvumiem, ko norāda gan publiskais, gan privātais sektors no šīs iekšējās trauksmes celšanas sistēmas, mēs redzam, ka ir svarīgi, ka ir nodrošināta šī likuma izpilde, taču arī kolēģi apzinās, ka tādējādi sekmē šo korupcijas, interešu konfliktu, krāpšanas, nelegāli iegūt līdzekļu, legalizācijas risku mazināšanu un veicināt labu pārvaldību. Tad tur šī izpratne tiek atzīsta. Kā es iepriekš arī minēju, tad daudzās atbildēs parādās, ka ļoti būtiski ir darbinieku informēšana, darbinieku apmācības, un visas iestādes apliecina, tātad, ka darbinieki ir informēti, Viņus informēja tajā brīdī, kad sistēma ieviesa, vai arī jaunos darbiniekus informēja, kad viņi stājās darbā. Un tad tur ir atšķirīgs pieejas, vai tās ir ievadkurss un kādas īpašas apmācības, vai arī vienkārši tā ir dokumentu mapi, ko iedod kolēģiem un lūdzu izlasi. Un tieši tāpēc reizē arī mūsu respondenti atzīst, ka varētu būt nepietiekoši šie izpratne darbiniekiem par iekšējās trauksmes sistēmas tādu darbību vai svarīgumu, būtiskumu. Tāpēc mazliet vēl nākamajā slaidā sīkāk šo apskatīsim. Taču, un tad regulārās šīs sanāksmes vai tikšanās ar darbiniekiem un darbiniekam ar savu tiešos vadītāju, struktūrvienības vadītāju, kādas ceturkšņu sanāksmes vai pusgada sanāksmes ar augstāku līmeņu vadību, tad tur arī tiek pievērsta uzmanība šai trauksmes celšanas sistēmas darbībai. Sīkāk tad par šīm apmācībām ir iestādes un ir uzņēmumi, kuros vairāk uzņēmumu, mazāk iestādēs, kuros notiek regulāras apmācības visiem darbiniekiem, kā es minēju, reiz ceturksnī vai reiz gadā, vai tā ir arī daļa varbūt no kādām jau esošajām apmācībām, kurā šī tēma tiek pielikta klāt. Tās ir bijušas atsevišķas mācības tieši struktūrvienību vadītājiem, jo, kā mēs iepriekš arī dzirdējām un redzējām, tad vadītāju vai struktūrvienības vadītāju loma ir ļoti būtiska, lai veicinātu šo trauksmes celšanu. Tās ir mācības jaunajiem darbiniekiem, uzsākot darbu. Un, protams, bija arī vairāki respondenti, kur norādīja, ka viņi vēl plāno vairākas mācības un tādas vairāk varbūt pieredzes apmaiņas pasākums, iedvesmas pasākums, kuros netik daudz runāt par šīm instrukcijām un dokumentiem, cik par to būtību un jēgu. Un ir arī uzņēmums, kas norādīja, ka Covid situācijas dēļ ir mainījušies šie plāni. Kopumā tātad mēs varam secināt no šiem tāda ātra pārskata un tiešām tāda pirmsizpētes šiem datiem, ka mēs jau zinām, ka to trauksmes celšanas sistēmās saņemto ziņojumu skaits ir neliels, varbūt tāpēc arī dažreiz vērtējums iztrūkst. Ne visur tiek nodrošināta trauksmes cēlēja personas datu aizsardzība un informācijas droša glabāšana, to mēs identificējām. Mēs varam secināt, ka vadītāju izpratne par šiem jautājumiem ir jāveicina, jo tas tad varētu veicināt arī šo iekšējās trauksmes celšanas sistēmas izmantošanu. Un
ne visur tātad šīs apmācības notiek regulāri un mērķtiecīgi. Mēs noskaidrojām arī, varbūt tādai ierosmei, ja vakar mēs vairāk runājām par likumu un regulas pārņemšanu, tad šeit arī daži ierosinājumi no mūsu respondentiem, kā viņi redz, kā tad būtu jāpilnveido likums, ka lielāka konkrētība par soda mēriem, par konkrētiem pārkāpumiem paredzēt trauksmes cēlēju aizsardzību arī krimināla procesa likumā. Tad jūs noteikti arī esat saskāršies ar šo jautājumu. Ja iesniegums netiek atzīts par trauksmes cēlēju, tad ko darīt tālāk? Un tad tas ierosinājums, kā paredzēt arī šos soļus. Un vēl būtu nepieciešams šī termina tiesisko attiecību dibināšanas skaidrojums, jo praksē nav vienota izpratne, vai tas ir brīdī, kad mēs nosūtam savu CV un motivācijas vēstuli, vai tas ir kādā citā brīdī. Un kopumā secinot, tad vēlreiz dēlnas ieteikumi no šiem rezultātiem, ko mēs noskaidrojām, ka ir jāveic mērķtiecīgs darbs, lai tiešām darbiniekus informētu par šo iekšējo trauksmes celšanas sistēmu arī vadību un veicinot šo sistemātisko pieeju darbinieku apmācībai, mēs tiešām varam veicināt arī šos iekšējās trauksmes celšanas sistēmas darbību. Kā es minēju, tas īsumā un ātri viss, lai vēlreiz dalītos ar tādu praktiskāku pieredzi no konkrētām iestādēm un uzņēmumiem, kā tad izprotam un kā darbojas šīs iekšējās trauksmes celšanas sistēmas. Šos rezultātus mēs vēl publicēsim mūsu mājaslapā, tāpēc sekojiet līdzi. Paldies! Lielas paldies, Ines, par ieskatu. Viens īsts jautājums no mūsu skatītāja. Vai ir plānots apmācības trauksmes cēlēju kontaktpersonām? Kā pareizāk tās plānot arī iespējams, varbūt varat komentēt? Visticamāk, tur šis jautājums būtu jāuzdod valsts kancelējai, jo viņi strādā mērķtiecīgi ar valsts iestāžu publiskā sektora kontaktpersonām, atsevišķas mācības tādam privātam sektoram, kur varētu apmācīt kontaktpersonas. Dēlna ir organizējusi šobrīd arī, būsim godīgi, dēļ Covid situācijas, mēs tādas mērķtiecīgi mācības vairs neorganizējam, bet mums tas ir dienas kārtībā, ka visticamāk pēc jaunā gada mēs atkal varētu atjaunot un meklēt risinājumus, kā tad efektīvāk nodrošināt šī privātā sektora kolēģu apmācības. Paldies, Ines. Ar Ines stāstu arī noslēdzam mūsu pirmo sesiju, kurā uzzinājām par to, kādus jautājumus uzdot un kā veicināt veiksmīgu sistēmu ieviešanu, kā trauksmes cēlēji maina vidi, atbalstu un uzlabo visas sabiedrības labklājību un vienlaikus ar kādiem izaicinājumiem saskars viņi paši savā privātajā dzīvē. Kāda nozīme ir iekšējām trauksmes celšanas sistēmām un kāda ir līdzšinējo to ieviešanas panākumi un izaicinājumi nākotnē. Turpināsim mūsu dienas programmu ar stāstiem par iekšējās trauksmes celšanas sistēmām. Uzklausīsim gan uzņēmumu, gan iestāžu pieredzes un aktīvi diskutējot noskaidrosim, kāda ir to iekšējo trauksmes celšanas sistēmu labā prakse, ieviešanas iegūmi un varbūt arī problēmas, ar kurām organizācijām jāsaskars sistēmas ieviešot. Jums, klausītāji, vēlos atgādināt to, ka arī jūs varat diskusijā aktīvi līdzdarboties, uzdodot jautājumus vietnē Slido. Meklētājā rakstiet trauksmes celšana un nonāksiet konferences jautājumu sadaļā, kurā brīvi varat uzdot jūs interesējošos jautājumus. Ja arī nepaspēsim tos uzdot jautājumu atbilžu sesijās, tie noteikti tiks atspoguļot vēlāk konferences ziņojumā. Mūsu otro sesiju atklāsim ar Lietuvas stāstu, kuru prezentēs Lietuvas Transparency International nodaļas vadītājs un Transparency School dibinātājs Sergejus Muravjovs. Sergejus prezentācijā vērsīs mūsu uzmanību uz dažādu iestāžu vadītāju, menedžeru, atbilstības speciālistu lomu un atbildību, lai nodrošinātu pareizu iekšējo ziņojumu veikšanu. Welcome, Sergejus. We are delighted to have you here today with us and we are ready to jump in your story. Please, the floor is yours. Good morning, ladies and gentlemen. Can you hear me? Yes. This is great. So what I will do now is I will share the screen. You can see my face front and center. This is great. Let me do one final step. Yes, now you should be able to see my PowerPoint presentation as well. Is that the case? Yes, thank you. Great.
So just a few technical arrangements, as always, with online events. Please let me know whenever you have issues with the sound or the connection. I will try to adjust accordingly. And of course, I'm aware that in the next 20 minutes or so, we have an opportunity to discuss things at a certain pace, and you still would like probably to ask me questions and answers. I have a very sophisticated name for my presentation, and that is Experience and Benefits of Setting Up Whistleblowing Systems in Lithuanian Institutions and Companies. And as it often goes with such titles, before you actually sit down and dig deeper and understand what is it that you will be saying, it can all be narrowed down to a much simpler message. My presentation really will be about one simple question, and that is, so you get the law on the protection of whistleblowers, and then what? What do you do next? The law is there, it's there on paper, it might look really great, but what is it that you have to do next yourself? And so my key message to you during the next 15 minutes will be that it's not about numbers. It's not about the number of cases you actually have every year presented to you and discussed publicly. It's about people. And what I mean about that is that at the end of the day, we should really, first and foremost, care about the safety of every single person who chooses to report an act of potential wrongdoing. And that is what my presentation will be about. And this is what I would very much like to discuss with you in the next quarter of an hour. As you know, in Lithuania, we have a relatively good-looking law on the protection of whistleblowers. You discussed that, I'm sure, with my colleagues from the Prosecutor General, Monica and gada. We are in close cooperation with the team there, and we'll be doing a lot of exciting things, I'm sure. I will tell you about a couple of them in the next few minutes. But first and foremost, again, I would like to bring you to the this particular slide. And this slide is from the Ernst & Young's fraud survey of 2017. To my knowledge, this is the most recent piece of information on reporting channels in companies in the region. And what you can see here is that it is key to understand the dynamics of people reporting acts of potential wrongdoings when you think companies and when you think public sector institutions, because at the end of the day, what we see is that a lot of times people are not comfortable reporting about potential problems within their own working environments. So when individuals were asked whether they personally felt any pressure to withhold information or concerns about misconduct rather than report them to their senior management or their colleagues via a reporting hotlines, more than a half of the respondents in our region said that they actually had information about potential misconduct. They were concerned about certain issues at their working place. Pretty much the same number of people felt that they were experiencing pressure, direct or indirect, and they were not sure how to go about it. And what is really worrisome is that almost almost 2/3, perhaps that's too much, more than a half, chose not to report these concerns. And this, of course, is an issue. This is an issue because this basically shows that management of these particular organizations failed to take notice of something which probably could have been addressed at a much earlier instance and would not have to force people to take other steps, which they, as you will see in the next slide, usually then do. Because the same survey, the same piece of research also has an answer to another question. And that question is, well, if you're not reporting your suspicions internally, if you don't go and speak to your immediate manager, if you don't speak to your colleague, if you don't raise this issue within your hotline, where do you go?
And what we see that is that most people would then go to a law enforcement agency. About half of them would go to a regulator. Some would go to media outlets, to journalists, some to NGOs, others to a competitor. And this, of course, poses a very big risk to those people who report potential acts of corruption, potential issues of abuse, any other, for instance, environmentally or work-related issues. And my question here is this what we really want our citizens to do? I would maintain that first and foremost, what we should be interested in once we have a law on the protection of whistleblowers is to make sure that it is embraced not only by the oversight authority or the monitoring agency in charge of the implementation of the law, but by the heads and those responsible in every single larger public sector and private sector institution, because the protection of whistleblowers starts there. It's not the courts where whistleblowers should first and foremost be protected. When we have those cases that we all speak about, I think we would probably agree that we are dealing with the consequences. We don't necessarily always address the reasons why we have those cases in place. People defend, people fight, people get fines, people lose their jobs, they need to reallocate, people's lives and livelihoods are at stake. And this is much more an indication of the failure of the system. And we take immediate measures then to protect those who have spoken up, but it doesn't really address the issues that need to be fixed within the system itself. So if that is the rationale that we approach the issue of the protection of whistleblowers with, you may ask, what do we do to actually make any further steps forward? So what we do is we try and make sure that we map out the actual compliance with various reporting standards when we speak about the largest institutions at hand. What we also do is we try to make sure that we have a very clear set of quantitative indicators for us to understand whether the law on the protection of whistleblowers, and in this particular case, the law on the protection of whistleblowers in Lithuania, actually works. Because I would imagine that you can agree that the success is not defined only by the fact of having the law. The real question is, how is the law applied? And in this particular case, again, the success cannot be defined by the number of whistleblowers speaking up. Probably we should be looking at how well the law is actually being transposed into every single environment that needs to make sure that people reporting about instances of corruption are protected. So we started doing this work about 7 years ago, because as a matter of fact, we were one of the main proponents on the law of the protection of whistleblowers here in Lithuania for the past 10 years. And we're very happy to have the law finally. And as I mentioned, I think it's quite a good law. What we realized about 7 years ago is that even if you would speak about basic provisions outside of the whistleblowers domain, outside of the conversation, what it takes to protect whistleblowers or reporting individuals in the proper manner, you would see that a lot of institutions actually would not have proper channels in place. They would not know what data security is all about. For instance, just a few years ago, we ran a study on our municipalities, and we realized that actually every fourth municipality would encourage relatively insecure reporting, and a lot of data would be available to individuals that should not have access to that data if you were to make a report. Just before the final push for the law on the protection of whistleblowers here in Vilnius, we did a study on the public sector and looked at how well public sector institutions actually dealt with the issue of reporting, whether they informed their employees in the proper manner. And what we realized is that 1/3 of those institutions encouraged their employees to report corruption. However, again, it was not
clear how their personal data was handled. A lot of those institutions did not have a separate reporting channel and asked individuals to report via any means possible. And that really duplicated the data that we had before on our public sector. And that was that we really had an issue with just basic handling of reports. And anybody who would report a potential misconduct actually run a risk of their identity being disclosed to people who could have heard them, could have actually tried to influence their acts further on, their decisions, people who actually could decide on the livelihood of those individuals reporting potential acts of corruption. And that, of course, goes to the core of whether the law on the protection of whistleblowers can effectively work or not, and whether those people who report acts of potential corruption actually can feel safe, and whether they really address the issue the way we would expect them to. So in this particular case, of course, you can ask, well, is this the case all across the board? Maybe you're looking at the public sector, and maybe actually there's no issue whatsoever if you speak about the outcomes of this at play. And what we see actually is that people in Lithuania don't really rush to inform the authorities about corruption. This is the data from the Lithuanian map of corruption, a quantitative survey that we have in Lithuania. It's conducted on the annual basis now, and it's a great instrument managed by our colleagues at the Anti-Corruption Agency here, the Special Investigation Service, to understand where we're going in terms of anti-corruption measures. And what you see here is that while people are increasingly informed about where to report corruption, they hesitate to do so. In this particular case, this is the slide representing the responses of business people. And it's quite worrisome because you see that it's not only about reporting corruption, it's also about finding a way or understanding how you can take part in anti-corruption initiatives. Now, it doesn't mean that we're failing. What it can, and I think what it actually does mean, is that people increasingly delegate the responsibility of anything related to anti-corruption to law enforcement institutions, particular public bodies, non-governmental organizations, and don't necessarily see their role in taking a stand against a particular misconduct. So perhaps, in a way, we as the society are maturing, but I would maintain that this is also an issue. And that issue goes to the core of what we just discussed in the beginning of my presentation. I think that when we campaign for the law on the protection of whistleblowers, and when we speak about the protection of whistleblowers, many of us realize that this is one key element, if not a silver bullet, to actually shake up the systems of nepotism that we often have at display in our institutions. And I'm not saying our institutions are predominantly corrupt. I'm just saying that a lot of times the only way to know about certain arrangements within a particular organization is to have an insider speak up about that. And the only way to prevent that situation from taking place is for people in power to know that if they were to misbehave, somebody within the organization could speak up and could actually raise those issues publicly. So my argument here would be that for any good manager, any good CEO who comes in and actually decides to make their organization a success story, it's essential to speak to their employees and make sure that their employees can raise various concerns, that the brass of that organization actually knows the pulse of what's going on within the workplace. And if there is a red flag, they would be the first ones to actually understand what action needs to be taken. And they wouldn't learn about it from the Prosecutor General's office, as it would be the case here in Lithuania, or some other whistleblowers protection authority. So that is why I have this number on the screen.
As you know, in Lithuania, soon it will be almost 2 years that we have the law on whistleblowing. But we don't really know yet how well that law is implemented. All we know is that the Prosecutor General, as you, I'm sure, have heard yesterday, deals with quite a number of cases, surprisingly a large number of cases, I think, for a country like ours, and perhaps does so quite successfully. But what I'm happy about is that we, together with our colleagues at the Prosecutor Generals, agree that the true success is not the number of cases reported, but the number of institutions that have managed to install proper, safe reporting channels has a growing culture of trust within their own organizations. So the number 118 actually is the number of institutions that we just sent out our surveys, our questionnaires to, asking precisely that. And within the few next weeks, we should get the responses back. The goal is to have a proper understanding of how our largest public sector institutions have managed to implement the law, whether they have safe hotlines in place, whether they have professional staff allocated to those reporting channels, whether that staff is relatively well trained and taken care of financially, whether our institutions actually understand how many people have used their internal reporting channels and what those instances reported were, because the goal really is to make sure, as I mentioned, that heads of our institutions understand that the anti-corruption or good governance element within the law on the protection of whistleblowers is really in their hands as well. And of course, we understand that it's not just about surveys. So what we decided we do with our colleagues at the Prosecutor Generals and Special Investigation Service is that we would start building a community of good practice. And now every year, just like you, I suppose, we will be holding a whistleblower protection forum. I expect it to take place again for the second time upcoming February. And what I'm really happy about is that at a gathering like this, people speak up, but speak up now about questions and challenges that they have and ask questions how to implement certain provisions better. And I'm also very happy that our Prosecutor General's office has, I think, embraced the role not only of the investigator and the prosecutor, which I would imagine comes much more naturally to them, but also that one of advisor and a teacher and a listener, because clearly it's a very new phenomenon for all of us, and we're not sure how to answer certain questions. However, what we are sure about is that when we speak about safe reporting and effective reporting and proper protection of whistleblowers, we speak about practical guidelines that the Prosecutor General Office has to provide to all institutions in place. Legal support sometimes needs to be there for those institutions to take proper action. We do need to make sure that confidentiality is ensured when we speak about any kind of reporting channels. And it is essential for people who consider reporting to know that they actually can be protected at their workplace, not by somebody from the outside, somebody like the Prosecutor General's office. We also understand that it's key that there's a need for protection against legal action, but that goes without saying nowadays, I think. And yet, what I also would like to stress is the last 2 points, and that is, I think in Lithuania, we realize now that it's also essential to have well-trained staff working not only at the Prosecutor Generals and any other institution within any other country responsible for the protection of whistleblowers legislation, but also within the institutions that have hotlines in place. And finally, what is key is empathy at the workplace, because what we realize time and again, speaking to different organizations, employees working in very large public sector institutions and private sector businesses, is that a lot of times misunderstandings occur and people don't speak up about particular issues that could be easily sorted out because they do not feel connected to the environment within the organization that they work in. They do not think that somebody would want to listen to them and hear what they have to say. And that is why empathy
just taking a moment and asking a question or making yourself available, I think is something which is so easily overlooked and yet so powerful when we think of the grease or sort of the oil that would work, that would help the machinery of any whistleblower protection narrative work. And that is why I would very much like to stress that as my last point as to what is needed in place to ensure effective and successful reporting. That is it from me. If you have any questions, I'm happy to answer. I understand that we still have a few minutes left. And just to make it easier, I will stop the screen share. Thank you, Sergejus, for driving us into the next level. Yes, our listeners have some questions for you, and one of them is Lithuania is the only European Union country which have compensation mechanism for whistleblowers. How would you rate the effectiveness of this support mechanism, and whether you would invite other member states to follow the example, and why? So this is a good question. I don't know if you discussed this yesterday with Monica and Gintarė. We have had a couple of cases now people being compensated. I think these cases took place this year. If you'd ask me, I think that at the end of the day, this is not the most vital element for the whistleblowers protection framework, to be successful. It must be an important bonus, but I think first and foremost, it's essential to ensure that you have proper procedures in place and that there are no misunderstandings as to how such compensation would be given out. And again, I would like to stress that in my view, any kind of compensation is just a side effect or sort of a side occurrence, rather, when we speak about all the other challenges and issues that a whistleblower clearly has to deal with. And that is potential relocation if they blow the whistle in a small place and cannot find a job, challenges, psychological threats, physical threats, other challenges to them and their family. So I think if there's a possibility to have compensation, I would suggest one seriously considers this as a part of their legal framework. If there are people opposing it for a particular reason within lawmakers' community, this is something which can be discussed later as well. That is not something which one has to sort of focus on, and it's not something that has to stall the progress if you want to have a law in place. We have a few minutes left, therefore one more question. If you could comment on, are there conditions for submitting an alert report in Lithuania? How much proof of violation need to be provided? How much evidence required, or probability it's sufficient? Right, so that's a good question. And that's the question, first and foremost, to my colleagues at the Prosecutor General Office, of course. I'm happy that the law states that you don't need to be overly bureaucratic in filing a report. Just write it up the way you know it, and that has to be taken into consideration. Thank you again. Sergejus, thank you very much for presentation and answers to our questions. Klausītāji, jums es vēlos atgādināt, ka jūs diskusijā varat piedalīties aktīvi, uzdodot jautājumus vietnē Slido, meklētājā rakstiet trauksmes celšana un konferences jautājumu sadaļā ievadiet savu jautājumu. No Lietuvas mēs tagad pārcelsimies uz stāstu par pieredzi tepat Latvijā, Latvijas galvaspilsētā Rīgā, un Aigars Evartsons, Rīgas domas birokrātijas apkarošanas centra vecākais eksperts, korupcijas novēršanas jautājumos mums pastāstīs par to, kāda bija Rīgas domas pieredze, ieviešot iekšējās trauksmes celšanas sistēmu un kāda ir secinājuma līdz šim par tās darbību. Lūdzu, Aigar, vārds jums. Paldies. Labdien, dāmas un kungi. Neliels ieskats, kas tad vispār ir birokrātijas apkarošanas centrs.
Tad izveidojies viņš 10 gadu atpakaļ, un sākotnējā viņa ideja bija birokrātiskā apkarošana. Šobrīd mūsu virzieni ir jau 5. Tātad korupcijas novēršana, iesnieguma izskatīšana saistībā ar amatpersonu bezdarbību, iespējamo pārbaužu veikšana, kas ir mūsu ikdiena, un, protams, arī trauksmes celšana. Bet šeit ir jāatzīmē, ka pašā sākotnējā stadijā, kad neatkarīgi no tā, ka likums vispār kā tāds nebija, tad mēs jau iekšēji uzsākam darbības, un informācija ir tika pausta masu medijos, tā skaitā mūsu mājaslapā, ka pie mums var vērsties personas, kuras uzskata, ka ir amatpersonu bezdarbība, vienlaicīgi arī pastāv iespējami interešu konflikta situācijas, ko mēs arī vērtējām, un diezgan veiksmīgi, bet pie nosacījuma arī, ka mēs šo informāciju, kuras personas ir izpauduši jau sākotnējā stadijā, kad mēs šo informāciju sniedzām komitejām, tad kārtības, drošības un korupcijas novēršanas komitejā, šīs personas jau tika pseidonizētas ar burtiņu X, tātad mēs jau šo informāciju jau neizpildām un tātad jau izpildījām tās normas, kas šobrīd noteikts likumā. Neatkarīgi no tā, tad stājoties spēkā likumam, mēs arī apzinājāmies to, kad ir jāizstrādā iekšējie noteikumi. Un it sevišķi, kā mēs pievērsām uzmanību. Mēs pievērsām uzmanību to, kad ir jāaptver visa Rīgas pilsētas pašvaldība kopumā. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka nevar būt tikai viens kontaktpunkts. Ir jābūt lielākiem, jo tas cilvēku skaits, kas Rīgas pilsētas pašvaldībā un iestāžu skaits, kas atrodas šobrīd un strādā veiksmīgi, viens kontaktpunkts nevarētu nekādīgi tikt galā. Tādējādi tika nolēmts, ka iekšējos noteikumos tiks precīzi nodefinēts attiecībā uz mazākām iestādēm, kā piemēram Rīgas enerģētikas aģentūra, dzīvojamā māju privatizācijas komisija, dzimtsarakstu nodaļas. Tas viss iekļausies vienotā sistēmā, tā saucamā centrālās administrācijas sistēmā, kuru datu informāciju apjomu realizē un ievāc taisni arī birokrātiskās apkarošanas centrs. Savukārt attiecībā uz pārējām lielajām, jāsaka tā, ļoti lielajām iestādēm un kapitāla sabiedrībām, tad tika noteikti šajos noteikumos, ka katrai iestādei, tā skaitā arī padotības iestādēm, ir jāizveido atsevišķa sistēma, un vienlaicīgi šī informācija tad nonāk arī pie mums, tad mēs zinām šīs kontaktpersonas, mēs arī metodiski šobrīd vadām visu šo mehānismu, tad pie mums var vērsties un arī vēršās kolēģi, jo ne jau visi uzreiz zina, cik labi ko un ko vērtēt vispār, kādā kārtībā tas ir jādara, kad tiešām tiek saņemts kāds trauksmes cēlējs ziņojums. Kā tad vispār kopumā izveidojusies šī sistēma? Tā ir tas saucamā, ko mēs arī kolēģiem saviem stāstam, kad ir iekšējā un ārējā. Tad šī informācija par iekšējo trauksmes celšanu izvietot mūsu pilsētas pašvaldības mājaslapā, trauksmes celšana, tad ir aprakstīta, kādā kārtībā tas ir jāizdara, kāda ir tās veidlapa, kā viņi ir jāiesniedz, un, protams, vienlaicīgi tad arī mēs konsultējam ne tikai savus kolēģus, bet arī tie, kas bieži vien zvana, jo, kā es teicu pirms tam, pie mums var vērsties jebkurš sabiedrības loceklis, kas dzīvo pilsētas pašvaldībā, un uzdod dažādas jautājumus, bet tie nav tikai pašvaldības iedzīvotāji, mums arī zvano republikas, jo bieži vien ieraugot mums, mūsu informāciju, mūsu datus, tad vēršās pēc konsultācijām, ko mēs arī konsultējam un sniedzam informāciju, arī kur viņam būtu jāvēršās savās pašvaldībās. Kopumā tad pirmais svarīgākais moments atslēga vārds tam visam tomēr ir, mēs aizsargājam cilvēkus. Aizsargājam tādā veidā, kad informācija par personu datiem netiek izpausta, tas ir svarīgākais moments. Un, protams, tas ir mūsu pamatu uzdevums, kā es teicu, birokrātiskās apkarošanas centrā, attiecībā kā centrālā institūcijai, kur ir kā kontaktpersonas izveidot šobrīd Rīgas pilsētas pašvaldībā. Mēs izskatām, mums ir vairāki ceļi, tātad atbilstoši likumā ir noteiktajiem, mēs esam arī pārliecinājušies par tādu lietu, kad pie mums var atnākt tātad jau sniegt informāciju pata persona, kas vispār nesaprot, kādā veidā ir jāizpilda šī veidlapa, un kāda informācija būtu jāievieto. Tālāk mums ir iespējams atsūtīt elektroniskā veidā, tad ir izveidots speciāli šim mērķim trauksme, @riga.lv e-pastiņš, un, protams, arī atsevišķi paskastīt. Bet ņemot vērā ceļš to, ko parādījās publiskajā vidē attiecībā uz valstsņem dienestu sākotnējā stadijā, kad viņiem šī paskastīta bija izvietota zem video kamerām, mēs to ļoti ņēmām vērā, paldies viņiem. Tā bija kļūme, bet mēs to ļoti ievērojām.
Un tādējādi mums šī vieta ir izvietota tā, ka personam nav redzams, un tad mēs arī viņu atbilstoši mūsu noteikumiem neretāk kā 2 reizes dienā obligāti pārliecinamies, vai nav mums informācija. Šeit, protams, ir jāatzīmē vēl viena nianse pirms trauksmes celšanas likuma stāšanās spēkā. Arī pie mums vērsās cilvēki, un arī pēc tam, kad stājās spēkā šis likums, viens tāds negatīvs, varbūt tās gadījums jāizstāsta, bet tas ir kā mācība nākotnē cilvēkiem, kuri nesaprot, ko nozīmē ziņošanas trauksme, ko nozīmē aizsardzība. Gadījums ļoti precīzs un konkrēts. Persona vērsās pie tam vēl šis darbinieks, strādāja tajā laikā Rīgas pilsētas pašvaldībā, vienā no iestādēm, vērsās pie mums. Mēs viņam izstāstījām, kas ir trauksmes celšana, cilvēks to neizprat līdz galam, un teica, pietiks ar vienkārši elementāru iesniegumu. Iesniegumu viņš adresēja, protams, Rīgas domas priekšsēdētājam. Mēs viņu izvērtējām atbilstoši, tad konstatējām, ka iespējams pat ir noziedzīgs nodarījums izdarīts, bet, lai pārliecinātos, tika veikta pārbaude diezgan nopietna. Tā skaitā arī izvērtējums šajā iestādē, un tika konstatēts, ka tiešām ir iespējams noziedzīga nodarījuma sastāvpazīmes. Materiāls tika nosūtīts tiesību aizsardzības iestādei, un tajā momentā, kad jau trauksmes celšanas likums bija spēkā, diemžēl šī iestāde viņi neatzina kā trauksmes cēlāju. Diemžēl. Un šobrīd šis darbinieks, ņemot vērā, ka viņš cēla publiski, nosacīties par viņu iesniegumu daudzi zināja, par cik tika veikts arī pārbaudas, šim darbiniekam nācās zaudēt darbu. Un tas ir bēdīgs fakts. Savukārt attiecībā par pārējiem, kas tam šobrīd ir noticis, tad kādā kārtībā mēs to darām. Kā jau es minēju, šī kārtība ļoti precīzi nodefinēta, ka pie mums droši, pilnīgi droši, vēlreiz uzsveru, var vērsties jebkurš, kurš ir darbinieks pašvaldībā. Ja viņš neuzticās konkrētiem laika posmam attiecībā to, kad viņa darba vietā šī trauksme tiks pieņemts šis ziņojums un tiks izvērtēts, vai arī bailes par to, ka viņš tiks identificēts, var vērsties pie mums. Un arī cilvēki vēršās šobrīd. Šajā kontekstā pie mums ir vērsušies 2020. gadā 9 šādi cilvēki vērsušies pie mums. No viņiem tātad viens tika pārsūtīts piekritīgs konkrētai iestādei ziņojums. Mēs viņu neizskatījām. No 8 atlikušajiem tad viens tika atzīts, ka tas nav piekritīgs, bet pārējie 7 tika uzskatīti un atzīti, ka ir trauksmes cēlāja ziņojumi. Kāds ir gala rezultāts, kas pats interesantākais? Šobrīd 6 ziņojumu ietvaros ir lieta tiek izskatīta tiesā. Protams, arī tiesa pieprasīja šos materiālus, mēs viņus arī sniedzam noteiktajā kārtībā. Attiecībā par vienu, kas bija tiešām ļoti, ļoti interesants un kur bija sadarbība, diezgan veiksmīga, manā skatījumā ļoti laba sadarbība, gan ar korupcijas novēršanas apkarošanas biroja kontaktpersonām, trauksmes celšanas jomā, gan vienlaicīgā arī valsts ieņēmuma dienestu. Jo ziņojumā bija atspoguļota informācija gan par darba tiesiskajām attiecībām, gan par iespējamiem nodokļiem, gan vienlaicīgi par iespējamiem interešu konfliktiem. Viss šis kopums tātad tika sadalīts, kā es minēju, par cik vairākas iestādes iesaistīts. Mēs šo informāciju saņēmām atpakaļ no šīm iestādēm, un secinājums ļoti vienkārši. Tika sakārtota vide, kas 10 gadu garumā nebija sakārtota. Tad paldies šādam trauksmes cēlājam, bet, protams, arī viņš ne tikai trauksmes cēlā, kas sākotnējā ziņojuma, bet arī pēc tam publiskajā vidē. Bet aizsardzība uz viņu attiecās. Tātad visi kārtībā, sakārtos. Par mums iekšēji, kā tad mēs to uztveram, kā mēs saprotam, kā būtu jāgarantē un kāds ir atslēgu vārds, daudzi saka, varētu jau šo informāciju vienkārši turēt uz galdu, un nekas tam līdzīgs nenotika, ka informācija nenoplūst. Nē. Šeit mēs obligāti esam pat iekšēji noteikuši, kad ir speciāls metāliskais skapis, seif saucamais, ka viss šī informācija, kas nonāk pie mums, tā skaitā ar nesējiem, tiek uzglabāta šajā metāliskā skapī, un persona, kura reģistrē šos ziņojumus, ir atsevišķi noteikti. Un piekļuvi šim dokumentu skapim ir tikai konkrēti tādu centra vadītājiem vai ar šai personai, kura reģistrē. Savukārt pārējie 3 darbinieki, jo mēs centrā esam 5, bet pārējie 3 darbinieki, kuri tiesīgi izskatīja šādu ziņojumus. Un šeit jāatzīmē, ka mums ļoti laba pieredze visiem ir iepriekšējā, mēs esam strādājuši tiesību aizsardzības iestādēs. Tad pārzinām ne tikai darbtiesiskās attiecības, vienlaicīgi arī krimināla procesuālo pusi.
un arī darbu ar kapitāla sabiedrībām, tādējādi mums ir vienkārši elementārāk un vieglāk izvērtēt vai un pieņemt lēmumu, kas ir nemaz svarīgi, vai iesniegtais ziņojums tiešām ir trauksmes cēlājs ziņojums, vai pierādījumi norāda uz to. Un, kā jau es teicu, pats svarīgākais ir pierādījuma bāze, lai sākotnējā stadijā uzreiz saprastu. Jo, nepavēlts minēja, no šiem iesniegtiem ziņojumiem 7 tiešām bija tādi, kas tika uzreiz atzīti. Vēl viena nianse, kas ir ļoti svarīgi, mēs ļoti bažījāmies par tādu lietu, kā šī informācija tiks reģistrēta. E-pasti, kāda būs aizsardzība, kā vai vispār kopējā datubāzē mēs dokumentu reģistra datubāzē varam šādu veidu informāciju ievadīt, kā viņa aizsargāsies, kas piekļūs šai informācijai, vai tiešām tīkla saucamais administrators šādu veidu informāciju nevarēs izmantot. Tādēļ tika pieņemts lēmums, ka reģistrs notiek dokumentālā veidā. Tātad dokumentāli, tas nozīmē žurnāliņš, kurā visa informācija tiek iereģistrēta. Savukārt, ja ziņojums tiek iesūtīts mums izmantojot tādu elektronisko veidu, tādu ar elektronisko parakstu, šī informācija tālāk tiek dzēsta, lai sistēmās viņa nesaglabātos, un mēs viņu izmantojam turpmākajam darbam. Nepavēlt, kā es teicu, šāda veida informācija ir ierobežotas pieejamas informācija. Protams, atslēga vārds, tā saucamā cēnizācija un izpratne. Un mums ļoti precīzi nodefinēts, kad mums ir 3 burtu kombinācija. Kā piemēru, viens no gadījumiem, kas tika izskatīts, kur es pats arī skatījos, un Pēvils pieminēja, kad bija ļoti sadarbība laba šī ziņojuma izskatīšanas laikā, viņa pseudonimizācijas rezultātā bija 007, tā kā ar aģentam 007, bet tās bija sakritības vienkārši pakāpe. Vēl viens svarīgs moments ir, ka cilvēki vienmēr ļoti gaida atgriezisko saiti uzreiz, ka šī informācija būs nekavēties izskatām un uzreiz. Tad šeit es varu piezīmēt, ka šis ziņojums tika izskatīts, iedomāties, no 1. janvāra līdz burtiski septembra beidzamajām dienām. Tāda nav tā, ka 2 mēnešu laikā pēkšņi mēs varam uzreiz vienkārši paziņot iesniedzējiem, kāds ir gala rezultāts. Jo pirmais, saņemot šādu veidu informāciju, mēs apstrādājam tālāk kompetentām iestādēm, sagaidām viņa atbildes, vai tiešām apliecinās mūsu aizdomas, un, protams, kad mēs saprotam, ka vienmēr viņas apliecinās, ja nepavēlt mēs vēršamies šajās iestādēs, lai tiešām apliecinātu, jo viņas ir kompetences apliecināt, vai tiešām ir pārkāpums vai kāda veida pārkāpums, vai kurš likuma pāns ir pārkāpts. Tālāk nākošais cilvēki nesaprotot to, ka tas darbības tik ātri nenotiek, viņš sāk celt publiski trauksmi. Un tas ir tas bīstamākais moments, ka viņš pats sevi jau identificē uzreiz, neatkarīgi no tā, ka viņš ir vērsies un viņš ir atzīts par trauksmes cēlāju. Vēl viena nianse, kam es gribētu pievērst uzmanību, tas ir tajā gadījumā, un tas ir, protams, jāpārdomā maksimālais laika termiņš, kad būtu kaut kāda atgriezniskai saitei jāatgriežās pie trauksmes cēlāja. Jo, piemēram, par vienu ziņojumu joprojām mums nav informācija, kāds ir gala rezultāts, kur ir uzsākts krimināla process. Jo tiesībās iestādes, ņemot vērā krimināla procesā noteikto, arī, protams, nav tiesīgs informēt, bet vismaz kaut kāda atgriezniskai saitei jābūt, jo arī cilvēks, kurš ir cēlis trauksmi, ir neizpratnē, kas tālāk notiks vispār. Un, diemžēl, ir pagājis gads, viens, teiksim, ziņojuma ietvaros, un rezultāts joprojām nekāds vēl nav. Kas mums tālāk sagaida? Un ņemot vērā, kad arī iesniegt šobrīd valsts sektora sanāksmē jaunie grozījumi šajā trauksmes celšanas likumā, mēs, protams, arī esam izvērtējuši tos priekšlikumus un ieteikumus, kas ir noteikti. Un arī mums būs jāveic izmaiņas grozījumi mūsu iekšējā normatīvā aktā. Bet arī iepriekš kolēģi, kur uzstājās kā atslēgu vārdu, ko es arī sapratu, kas būtu nepieciešams, tad tieši organizēt darbiniekiem mācības. Mācības trauksmes celšanas jautājumos, lai nebūtu tā, ka kolēģi, kuri darba vietā man uzrunā un taujā, kā būtu labāk, jo ir bosings, mobbings tāpatās, viņš tomēr atklājās un cilvēki par to runā, bet baidās iesniegt. Vēlreiz uzsveru, baidās. Tās ir tā lielākā sāpe šobrīd, kad cilvēki ir satraukušies, vai tiešām man neidentificēs, pēc tam man nebūs darba tiesiskajās attiecībās problemātika. Tad, lai tas viss nenotiktu, vairāk un mazāk mēs cenšamies cilvēkus pārliecināt. Bet pārliecināt un gūt pilnvērtīgu informāciju var tieši mācību laikā. Tādēļ viens no labiem priekšlikumiem, kas nākotnē mūsu skatījumā ļoti labs, tas ir līdzīgi, kā miras kabineta noteikumos 630 par korupcijas novēršanas jautājumiem, kur ir precīzi nodefinēts, ka reizi 3 gados obligātās mācības ir, tad man piedāvājums šobrīd ir ņemt to vērā
un arī ieviešu apmācību regulāti. Tātad tā, lai cilvēki ne tikai tie, kas stājas darba tiesiskajās attiecībās, uzzina par šādu aizsardzības elementiem, kas mums arī iekšēji noteikts mūsu noteikumos ir, bet arī darbinieki par šīm niansēm, kā labāk, kas būtu jādara. Un regulāti nepavēlties pieminēju, jo šobrīd Rīgas pilsētā attiecībā par korupcijas novēršanas jautājumiem ir precīzi nodefinēts. Neretāk kā reizi 2 gados notiek mācības. Un šādu mācību ietvaros arī mēs varētu apmācīt un arī apmācīsim. Tā skaitā attālināti darbiniekus, kas un kā precīzāk būtu jādara. Savukārt ļoti labs bija jautājums, ko uzdeva arī tie, kas uzstājas pirms manis. Tātad, vai arī trauksmes cēlēju kontaktpersonas būtu jāapmāca? Jā, pateicoties valsts kancelē, kas jau notikusi ir nelielas mācības pagājušajā gadā, mūsu skatījumā šāds mācības būtu biežāk jārīko, jo ir nianses, ir atsevišķos gadījumos pat bailes, ja es nepieņemšu pareizi lēmumu, jo lēmums, kad tiek atzīts, ka tiešām šis trauksmes cēlēju ziņojums, ar to pašu arī beidzās. Tāda mehānisma, ko tālāk darīt. Protams, mēs, ja neatzīstam iekšēji, ka tas trauksmes cēlēju ziņojums, mēs viņu izskatām pēc būtības. Jo mums jebkoda veida informācija par iespējamiem pārkāpumiem ir ļoti noderīga. Ir sevišķi tajos gadījumos, ka mēs veicam pārbaudes jau iestādēs par iespējamiem koruptīvām darbībām, par to, vai pretkorupcijas pasākumi tiek izpildīti. Un viens no atslēgu vārdiem ir arī šī informācija, kas tiek saņemta no kolēģiem, vai šis trauksmes cēlēju ziņojumu ietvaros, vai vienkārši informācija par to, par kaut kādu problemātiku attiecībā uz konkrēto iestādi vai amatpersonu darbinieku. Tādēļ līdz ar to, kā es teicu, atslēgu vārdu šobrīd ir mācības un nebaidīties informēt kolēģus par to, ka ir jāceļ trauksme. Nevajag gaidīt, nevajag baidīties. Kā tas tālāk notiks, šī aizsardzība, nepavēlt es teicu, kad ir atsevišķi materiāli šobrīd tiek izskatīti tiesā, un ceru, ka šī trauksmes aizsardzība pilnvērtīgi tiks arī nodrošināta darbiniekiem. Un tas būs viens no tādiem labiem rādītājiem, kā trauksmes cēlējs tiek aizsargāts, un par to būs jāstāsta, lai cilvēks zinātu. Un kā labs piemērs tīri no prakses. Tā kā īsumā tas būtu, teiksim, tas ieskats, ko mēs Rīgā esam darījuši, bet mums vēl ir darāmā daudz, jo tie 9 iesniegumi mūsu skatījumā attiecībā uz Rīgas pilsētu nav tas apjoms, kurus mēs varētu izskatīt, un ņemot vērā, ka mūsu rīcībā tiešām ir informācija, ka darba vietās nav viss vēl kārtībā, un ir vadītāji, kuri rada darbiniekiem problēmas, un cilvēki par to pārdzīvo iekšēji, par šādu veidu informāciju ir jāinformē, ir jāstāsta un jāpieņem lēmumi. Jo cilvēkam atrodoties nepārtrauktajā darba vietā, tādā trauksmes stadijā, ko sauc par bosingu vai mobbingu, nav laba darba vieta. Un tas tikai rada problēmas ne tikai darba vietā, bet arī apkārtējā vidē. Tā kā laipni aicināti, Rīga ir atvērta, mēs pilnveidojam, un mēs redzam, ka mums jau ir ļoti daudz darāmā. Paldies jums liels! Paldies, Aigar, par dalīšanos ar Rīgas domas pieredzi, izpratni par nepārtrauktas attīstības un mācīšanās nozīmi, kā arī atbalstu trauksmes cēlēju aizsardzībā. Esam saņēmuši arī pāris jautājumus jums par dzirdēto, un viens no tiem ir, vai ir paredzēts izvērtēt, vai ir nepieciešama un liederīgi katrā Rīgas domas departamentā sava iekšējā trauksmes celšanas kārtība. Varbūt ir efektīvāk to noteiktos gadījumos apvienot? Jā, obligāti, jo tikai gads, noteikumi tikai gads. Un jebkurā gadījumā tikai no prakses var saprast, vai ir liederīgi katrā departamentā būt, katrā kapitāla sabiedrībā, jo te viens atslēgu vārds, ko es it kā pieminēju, bailes par to, ka man identificēs darba vietā. Jo tā lielākā problemātika, ko šobrīd mēs saskatām, mēs esam tā kā centrāla atslēgu figūra, kurai vairāk uzticās. Un ticiet vai ne, tie zvani, kas pie mums nonāk, parāda to, ka darba vietā, diemžēl, tā uzticība nav tik liela un nav tik augsta, un arī cilvēki baidās. Un šeit ļoti svarīgs moments, tad, kad mēs veicam pseidonizāciju vai sagatavojam šo dokumentu turpmākai izskatīšanai, ir viņu tā jāsagatavo, lai nevarētu identificēt konkrēto personu. Lai nevarētu saprast sievieti vai vīrietis, bet vai kas to vispār ir rakstījis. Tātad, un tā ir problemātika, ko mūsu skatījumā mēs saprotam. Un, protams, komitejā, kārtības, drošības un korupcijas novēršanas komitejā šis jautājums tiks izskatīts, un mēs, protams, ka pilnveidosim. Tā kā atbild ļoti vienkārši, obligāti pilnveidosim. Paldies, Aigar.
Kāds no skatītājiem ir komentējis, ka apvienošana noteikti nodrošinātu arī vienotu pieeju izvērtēšanā. Jūs savā prezentācijā minējāt, ka kontaktpersonas arī Rīgas domas birokrātijas apkarošanas centrā konsultē. Kādi ir galvenie jautājumi neskaidrības, kas rodas tieši no iestādēm un aģentūrām? Iestādēm pirmais ir, kurā gadījumā tieši man jāatzīst, ka tas trauksmes cēlāja ziņojums. Jo nav trauksmes cēlāja ziņojumā pievienot pierādījumu. Tā ir tā lielākā problēma, ko cilvēki ir satraukušies, un viņš tajā momentā nesaprot. Un otrs ir tā saucamās bailes arī darbiniekam pēc trauksmes cēlāja ziņojuma iesniegšanas, tad, kad ar viņu kontaktējās. Viņš saka, bet ja es šo dokumentu dabūšu, tad marvējas reiz varēs identificēt, jo šiem dokumentiem strādā ļoti ierobežot personu loks. Tātad šeit tas moments, ko mēs arī konsultējam, kādā veidā šo dokumentu varētu saņemt arī citi darbinieki. Tā ir tā konsultācija, lai netiek uzreiz identificēts cilvēks. Jā, paldies. Gadījumi, kuros ziņojums tomēr netiek atzīts par trauksmes cēlāju ziņojumu, tika plaši diskutēti arī vakardienas sarunās. Tāpat diskutējām par to, ko īsti darīt, ja trauksmes cēlāja ziņojums netiek atzīts par tādu. Kāda ir Rīgas domas tālākā rīcība, reaģējot uz iesniedzējā ziņojumā norādīto pēc būtības, ja tas, kas norādīts, varbūt arī tomēr nav trauksmes cēlāja ziņojums, bet norāda uz tādu vai savādāku veidu pārkāpumu? Nepārvēlties pieminēt, ka mums ir dažādi virzieni darbības. Viens no atslēgu vārdiem, pirms tam jau, ka trauksmes cēlāja ziņojums vispār kā tāds nepastāvēja, mēs šādus iesniegums izskatījām, un nepārvēlti mēs esam īpaši status institūcija, kuri tieši pakļaut Rīgas domas priekšsēdētājam, un šāda veida iesniegumu lielāko daļu tiek arī adresēti domas priekšsēdētāju vietniekiem. Tādējādi mēs esam arī kompetenti izskatīt viņus, mēs arī izskatām un iesakām, kas tālāk būtu jādara. Protams, uzreiz var pateikt, ka izskatot šāda veida iesniegumus tiek arī konstatēti pārkāpumi. Un atbilstoši tik pieņemts jau lēmums, tātad tas ir vadības jau lēmums, vai domas priekšsēdētāja, vai iestādes vadītāja lēmums, ko turpmāk darīt, kad mēs esam konstatējuši pārkāpumu attiecībā uz konkrēto iesniegumu. Bet ir arī tādi iesniegumi, kuri tiek rakstīti iesniegumu pēc, kā es parasti viņus saucu, iesniegums dokumentu pēc vai papīru pēc, kur vienkārši sūdzās tikai tāpēc, ka tas cilvēks nepatīk. Un tas arī tiek identificēts. Tā kā dokumenta aprita attiecībā par dažādu veidu iesniegumiem un par iespējamiem pārkāpumiem arī ļoti dažāds. Un tas vienmēr jāspēj nošķirt, kurā gadījumā tiešām ir saskatāms, jo sākotnēji neatkarīgi no tā, ka tas trauksmes cēlājs ziņojums netiek atzīts, un šajā iesniegumā arī informācija sniegta, vai vispār ir liederīgi izvērtēt, vai vienkārši tas nav cilvēks, kurš vienkārši cenšas rakstīt. Un tā arī daudz, starp citu. Es domāju, ka katrā pašvaldībā, katrā ar iestādē vairāk vai mazāk zinām cilvēku, kuri vienkārši raksta rakstīšanas pēc. Paldies jums, Aigar, vēlreiz, un lai izdodas viss iecerētais, kā arī iespēja atšķirt šos trauksmes cēlāja ziņojumus no vienkārši rakstīšanas pēc. Paldies! Klausītāji, jums atgādinu, ka jūs diskusijā varat piedalīties aktīvi. Uzdodiet jautājumus vietnē Slido, meklētājā rakstiet trauksmes celšana un nonāksiet tātad mūsu konferences jautājumu sadaļā, kur uzdodiet jautājumus jūs interesējošiem, tātad mūsu šodienas runātājiem. Turpināsim ar uzņēmumu pieredzi. Finanšu sektora stabilitāte būtiski visai sabiedrībai, un tā satricinājumi rada plašu apdraudējumu. Tāpēc finanšu sektors Latvijā ir apzinājis trauksmes celšanas nozīmi gan attiecībā uz visai būtisku interešu aizsardzību, gan tātad arī pašas organizācijas reputācijas drošību. Ieskatu gan Svetbanka iekšējās trauksmes celšanas sistēmā, gan visas finanšu industrijas labās prakses vadlīnijās mums šodien sniegs Svetbanka atbilstības kontrolas Latvijā vadītājas vietniece Sarmīta Žeiba. Lūdzu, Sarmīta, vārds jums. Sveiki, labdien! Pirmkārt jau noteikti liels paldies organizatoriem par šādu iniciatīvu, par šādas konferences rīkošanu, kā arī ir patiesa prieks piedalīties šajā konferencē un dalīties arī ar mūsu pieredzi. Jā, kā jau kolēģi ieskicēja, tad tiešām šis trauksmes celšanas nozīmīgums finanšu sektorā ir milzīgs, un arī Svetbanka to ņem vērā un ikdienā ļoti domā pie tā, kā attīstīt trauksmes celšanas procesu, kā arī to, kā veicināt, lai trauksmes celšanas process tiktu izmantots. Mūsu darbība ik visā strāvo
cauri augstus ētikas standartus, gan attiecībā uz ikviena individuāla darbinieka rīcību, gan arī uz to, kā tiek organizēti procesi, gan arī kā tiek izmeklētas pēc tam vēlāk jau kaut kādas nepilnības. Un tas, kā mēs esam ieviesuši savu sistēmu, šo trauksmes celšanas sistēmu, tad būtībā ik viens darbinieks var celt trauksmi par jebkādu potenciālu pārkāpumu vai potenciālu neatbilstību. Tam nav jābūt tikai un vienīgi šaura loka pārkāpumam, bet būtībā jebkāda veida arī riski, kurus darbinieks saskata, ar ko iestāde vēlāk varētu saskarties, var tikt ziņoti caur šo te iekšējās trauksmes celšanas procesu. Mūsu tie kanāli, kurus mēs izmantojam, ir dažādi, lai darbiniekiem būtu ērti ikdienā ar viņiem strādāt. Tā var būt gan telefoniska saziņa ar atbilstības kontroli, tas var būt ēpasts, tāpat arī mums ir izveidots ārējs anonīms ziņošanas kanāls. Noteikti jāuzsver to, ka darbinieki viennozīmīgi ir tie, kuri pirmie varētu pamanīt jebkāda veida neatbilstības. Tas nenozīmē, ka viņi vienmēr arī to pamanīs, bet viņi noteikti ir pirmie, kuri varētu to pamanīt. Un mēs ļoti veicinām to, lai darbinieki ziņotu, lai darbinieki neklusētu. Šis process ir izstrādāts un arī pavadošās gan mācības, gan jebkāda veida iekšējās aktivitātes ir veidotas tādējādi, lai veicinātu darbinieku iesaisti, lai veicinātu, ka darbinieki ziņo par iespējamām neatbilstībām, un nekādā gadījumā mēs netolerējam to, ka darbinieks ignorē kaut kāda veida pārkāpumus. Trauksmes celšana mums noteikti ir svarīga, lai ne tikai paši pamanītu iekšēji savas problēmas, bet arī redzētu to, lai saprastu to, kā mūs redz ārējie, gan klienti, gan sadarbības partneri. Līdz ar to, sākot no šī gada 20. decembra, mēs esam atvēruši savu trauksmes celšanas kanālu arī ārējiem partneriem, tostarp klienti un sadarbības partneri. Šis būtībā bija grupas mēroga lēmums. Šo lēmumu pieņēma septembrī, kur tiešām visā Swedbank grupā, ikvienā tirgu, kur Swedbank strādā, tad tika paredzēts atvērt šo te sistēmu, šo trauksmes celšanas sistēmu arī ārējām personām, klientiem, sadarbības partneriem. Un Latvijā šis te links uz ziņošanas sistēmu ārēji strādā kopš 1. oktobra. Tātad ik viens klients, ik viens sadarbības partneris, kurš ir novērojis kaut kādu veidu neatbilstības Swedbank darbībā vai sadarbojoties ar Swedbank, var izmantojot šo te sistēmu ziņot par neatbilstībām. Ja runājam par procesu, kā šis process ir ieviests, tad mēs procesu esam organizējuši tā, ka īpašnieks šim te procesam ir grupas mēroga atbilstības kontroles vadītājs. Tātad viņš ir primārais cilvēks, kurš saņem šo te ziņojumu. Un ziņojumu saņem ļoti ierobežots skaits, jebkurā gadījumā ļoti ierobežots skaits darbinieku. Tātad atbilstības kontroles vadītāja grupā ir pirmā, kura saņem, un tad ziņojumam piekļūst tikai un vienīgi viņas deleģēta persona, kura tad arī ir atbildīga par izmeklēšanu. Un arī Latvijā, kad šis ziņojums nonāk līdz Latvijai, tad Latvijā to arī no atbilstības kontrolas vadītājas grupā saņem tieši atbilstības kontrolas vadītāji Latvijā. Un šeit ir svarīgi pieminēt, ka atbilstības kontrolas vadītājs ir arī valdes loceklis. Tas nozīmē, ka šī informācija jau uzreiz nonāk ļoti augstā līmenī, tad valdes līmenī, jo valdes loceklis saņem šo informāciju. Bet tālāk jau, protams, tas process organizēts tā, ka tikai un vienīgi ļoti ierobežots atbilstības kontrolas darbinieku loks ir informēti par saturu, šī ziņojuma saturu, un iesaistās tikai tie, kas iesaistās šīs izmeklēšanas organizēšanā. Izmeklēšana tiek organizēta no atbilstības kontrolas puses. Vēl ir paredzēts tas, ka, lai izvairītos, protams, no interešu konfliktiem, tad, ja
kāds vēlas sūdzēties par nepilnībām vai neatbilstībām, kas notiek atbilstības kontrolē, valdē vai padomē, tad šie ziņojumi nāk nevis atbilstības kontrolē, bet šie ziņojumi nāk iekšējā audita vadītājai, bet atkal grupas mēroga iekšējā audita vadītājai. Varbūt nedaudz, kāpēc šāda organizācija ir izmantota, tad šeit var ieskicēt, ka atbilstības kontrolas funkcija bankā ir neatkarīga funkcija. Neatkarība tas nozīmē to, ka mēs neesam pakļauti nevienai biznesa funkcijai, un attiecīgi mēs uzreiz sniedzam ziņojumu valdei. Mums ir brīva piekļuve jebkādām sistēmām, jebkādām informācijām. Arī izmeklēšanas ietvaros, ja mums ir nepieciešams veikt izmeklēšanu, mums nav jāskaidro, kāpēc atbilstības kontrole vēlas kaut ko papildus noskaidrot vai veikt izmeklēšanu. Mēs vienkārši ierodamies pie struktūra vienības vai uzdodam jautājumus struktūra vienībai vai vēlamies paskatīties sistēmās. Un mums ir brīva piekļuve ikvienai sistēmai, ikvienam dokumentam, ikvienai informācijai, ikvienam darbiniekam bankā. Par to procesu, kā tad viņš vairāk detalizētāk, tad ko es minēju, tad mums ziņot var par jebkāda veida neatbilstību, kur, protams, būtībā tas mērķis ir, ka tas ir būtisks, kaut kāds risks, būtiska neatbilstība. Mūsu procesā ir paredzēts, un par ko arī ir informācija darbiniekiem, ka šīs individuālās lietas netiek risinātas šī trauksmes celšanas procesa ietveros. Bet tas, ko gribu pateikt, ka pat, ja kāds darbinieks caur trauksmes celšanas šo kanālu sūtīs arī individuāli veidu pārkāpumus, viņi netiks atstāti bez ievērības. Lai ziņotu, tad iepriekš es drusciņi pieskāros, ka tai ziņošanai mums ir dažādi kanāli, bet vairāk varbūt tās gribu pastāstīt par šo te anonīmo ziņošanas kanālu, kur ik viens anonīmi var ziņot. Šis kanāls ir ārējs ziņošanas kanāls mums, kopš pagājušā gada aprīļa ieviests. To uztur ārējais, pilnīgi no Svetbanka neatkarīgs servisa pakalpojums sniedzējs, saucās Vistlb. Visa informācija, kas šai te kanālā tiek ievadīta, ko trauksmes cēlējs sniedz, tā informācija tiek kriptēta, lai nodrošinātu pilnīgu anonimitāti. Te vēlos uzsvērt to, ka mēs dzīvojam digitālā laikmetā, personas dati ir dažādi, tad šis risinājums nodrošina to, ka mēs neievācam, tad arī šis pakalpojums sniedzējs neievāc ne IP adreses, nekāda cita veida metadatus. Šis ir pilnībā anonīms kanāls, un informācija, kas ir ievadīta šai sistēmā, izmantojot šo kanālu, viņa ir pilnīgi anonimizēta. Jau kā minēju, tad piekļuve ziņojumiem ir ierobežota, tikai grupas atbilstības kontrolas vadītāji piekļūst šiem ziņojumiem sistēmā un viņas īpaši deleģēta persona, kā arī grupas iekšējā audita vadītājs. Ja ziņojums ir bijis par atbilstības kontroli vai par valdi vai par padomes locekļiem, tad šiem ziņojumiem piekļūst tikai un vienīgi iekšējā audita vadītājs. Vēl vērts pieminēt to, ka visa šī piekļuve, viņa tiek reģistrēta, un līdz ar to tad ir iespējams atsekot, kurš tieši darbinieks šo informāciju redzēja. Bet ļoti ierobežots skaits. Tas process, kā viņš notiek, arī izmeklējot, tad mēs saņemam šo te ziņojumu, ziņojums tiek reģistrēts, notiek izvērtēšana, notiek izmeklēšana, tad tiek organizēta ļoti, ja nepieciešams, tiek organizēta ļoti šaura komanda, kura tad veiks šo te izmeklēšanu. Finālā, kad izmeklēšana ir veikta, tātad viņi var rezultēties arī kaut kāda veida lēmumos, iespējams lēmumos par to, kad ir iespējams nepieciešams veikt kaut kādu uzlabojumu procesos, un tad šiem te lēmumiem un to lēmumu izpildēji pēc tam tiek noteikts arī atsakošanas process. Tātad visticamāk arī atbilstības kontrole. Saku visticamāk, jo tas ir atkarīgs no tā, kuras risku jomas pārkāpums tas būs, tad vai no atbilstības kontrole vai atkal risku struktūra vienība sekos līdz lēmumu izpildēji.
Un, kā jau ieskicēju, tad atbilstības kontrole ziņo valdei un padomei, un tad arī šī informācija par ziņojumiem, par saņemtajiem ziņojumiem un par iespējams arī rezultātu tiek ziņota atbilstības kontroles regulārajos ziņojumos valdei un padomei. Un tāpat, protams, arī šis iznākums tiek ziņots atbilstības kontroles vadītājai grupā. Par sistēmu kā tādu un vispār par procesu, tad tas ir nebeidzams stāsts noteikti. Un nepārtraukti ir jāstrādā pie tā, lai sistēmu uzlabotu, arī procesus, lai uzlabotu. Tas, kas Svetbankai, ko es jau minēju, mums ir ļoti nozīmīgi šie augstie etikas standarti. Un mēs ļoti gribam veicināt, lai darbinieki iesaistās un lai darbinieki tiešām ziņo, jo tiešām darbinieks ir tas, kurš varētu būt pirmais, kas pamana kaut kādu veidu neatbilstības. Un tā mūsu cīņa, ko mēs šobrīd arī veicam, un tas darbs, pie kā mēs ikdienā arī strādājam atbilstības kontrolē, tad jā, mums ir atvērta šī sistēma, kurā ziņot gan iekšējiem darbiniekiem, gan tāpat tās arī ārējiem sadarbības partneriem un klientiem. Tātad ik viens var iesniegt šo ziņojumu. Mums ir ļoti tā teikt, liela komunikācija nāk no vadības. Vadība komunicē to, ka ikvienam darbiniekam ir jābūt atvērtam, ikvienam darbiniekam ir jārunā, neatkarīgi no tā, kurā līmenī darbinieks strādā, viņam ir iespēja sasniegt jebkāda līmeņa vadītāju un ziņot par kaut kāda veida trūkumiem vai pārkāpumiem. Ja darbinieks baidās runāt ar vadību, tad, protams, ir jāizmanto šis trauksmes celšanas kanāls. Mēs esam iestrādājuši informāciju par trauksmes celšanas procesu un arī par šiem kanāliem, kādos var celt trauksmi, gan savos mācību materiālos, gan arī sarunās ar darbiniekiem. Mums ir ieviestas obligātās mācības, kas ir jāaiziet ikvienam darbiniekam, uzsākot darbu Svetbankā. Šīs mācības ietver arī šo informāciju par trauksmes celšanu. Un tāpat mums arī ir mācību programma, kur reizi gadā darbiniekiem ir obligāti jāaiziet mācības. Obligātā mācība iziešana, tas nozīmē, ka mums mācības tiek organizētas elektroniski un tiek sekots līdzi. Tad arī sistēma seko līdzi to, ka darbinieks mācības ir izgājis. Ja darbinieks mācības noteiktā termiņā nav izgājis, tad par to tiek ziņots gan pašam darbiniekam, gan darbinieka vadītājam, nepieciešamības gadījumā iesaistot arī vadītāju. Un arī mūsu rīcības kodeksā ir būtībā paredzēts tas, ka obligāto mācību nenokārtošana, tas ir mūsu rīcības kodeksa pārkāpums. Arī par šo funkciju kā tādu, tad par šo trauksmes celšanas kanālu, tad mēs informāciju par viņu esam ievietojuši mūsu iekšējā intranetā, iekšējā tīklā, kurā darbinieki piekļūst. Tur ir links uz sistēmu, tur ir paskaidrojošā informācija par procesu, par procedūru un aicinājumi, protams, izmantot. Mārketings viennozīmīgi ir jādomā par to, kā veicināt vēl vairāk darbinieku ziņot, izmantot šo rīku, un tā ir skaidrs, ka tās ir arī reklāmas aktivitātes. Kā viena no sava veida mārketinga aktivitātēm var minēt arī, ka mums organizācijā tiek veidotas dažādas online diskusijas, kuras arī vēlāk tiek ierakstītas, un šie ieraksti ir arī pieejami darbiniekiem. Un 19. gadā mēs diskutējām tieši par ilgtspēju, un viens no ilgtspējas arī šiem punktiem bija jautājumi par korupciju. Un ne tikai korupciju, kura varētu notikt publiskajā sektorā, bet arī šie kukuļošana, kas varētu būt organizācijā, privātajā sektorā. Un šo iekšējo tiešraižu ietvaros, tad arī atbilstības kontrole piedalās un atbilstības kontrole stāsta tostarp par trauksmes celšanas iespējām un sistēmu. Mēs strādājam pie tā, lai ar vien parādītu ikvienam darbiniekam, ka patiesībā trauksmes cēlējs ir varonis.
viņš nekādā veidā nevar būt aizskarts vai justies slikti par to, ka viņš ir cēlis trauksmi. Viņam ir jājūtās kā patiesam varonim. Un tas, ko es minēju, tad mums ir arī rīcības kodeks pārēdz to, ka darbiniekam ir jārīkojas atbilstoši, darbiniekam ir arī jāziņo un jārunā, ja viņš konstatē jebkāda, vai viņam ir aizdoms par jebkādu veidu pārkāpumiem. Un tad tas, pie kā mēs strādājam, būtībā ir parādīt organizācijā to, ka neziņošana, tas patiesībā ir mūsu rīcības kodeksa pārkāpums. Un papildus, tad būtībā var ieskicēt to, ka ne tikai katra finanšu iestāde pati ir izveidojusi savus šos trauksmes celšanas kanālus, tam papildus ir arī ļoti aktīva finanšu nozares asociācijas darbības pie trauksmes celšanas veicināšanas, un finanšu nozares asociācijā ir arī izstrādājusi vadlīnijas, kurās arī ir ietverts sava veida trauksmes celšanas process. Būtībā ik viens finanšu nozares darbinieks var celt trauksmi caur finanšu nozares asociācijā ieviestu šo te trauksmes celšanas kanālu. Te ir jānorāda to, ka, protams, darbinieki nedrīkst, ziņojot caur finanšu nozares asociāciju, darbinieki nedrīkst izpaust nekādu sensitīvu informāciju par klientiem vai klientu darījumiem. Un, ja darbinieks ir ziņojis, izmantojot šo te finanšu nozares asociācijas trauksmes celšanas kanālu, tad arī šādos gadījumos tas ziņojums tiek izvērtēts un izmeklēts ļoti šaurā lokā. Tātad ziņojumu patiesībā saņem tikai un vienīgi finanšu nozares asociācijas valde, kura tālāk šo ziņojumu izmeklēšanas nolūkos nodod katrs šis te finanšu iestādes valdei. Tad atkal ļoti ierobežota piekļuve, lai maksimāli aizsargātu šo te ziņotāju. Un tad var piebilst to, ka finanšu nozares asociācija arī seko līdz tam, lai neatbilstības būtu novērstas, ja tādas ir konstatētas. Un, ja ir jūtama nepieciešamība, tad arī finanšu nozares asociācija ziņo uzraugošajai iestādei par šo te saņemto ziņojumu. Paldies! Paldies, liels Sarmīt, par lielisku ieskatu labajā praksē, kāda ir finanšu institūcijās. Jautājums jums, kādas pilnvaras un ekspertīze nepieciešama darbiniekiem, kas veic izmeklēšanas Svetbank? Jā, par pilnvarām runājot, tad noteikti šita piekļuve, brīvā piekļuve jebkādai informācijai, jebkādai sistēmai ir viennozīmīgi nepieciešama, jo pārkāpums viņš var notikt jebkurā no biznesa struktūra vienībām. Līdz ar to šim te darbiniekam, kurš veiktu izmeklēšanu, viņam ir jāspēj piekļūt jebkādai sistēmai, jebkādai struktūra vienībai, ikvienam dokumentam, ikvienam darbiniekam, un tāpat arī darbiniekam ir jāspēj brīvi ziņot vai nepieciešamības gadījumā iesaistīt augstāko vadību. Jā, paldies liels par atbildi. Vēl viens jautājums. Minējāt, ka Svetbankā neziņošana ir ētikas pārkāpums, kad neziņo par pārkāpumu, kuru Svetbanka uzskata par pārkāpumu, vai kuru vēlāk tiesa atzīst par pārkāpumu? Būtībā, jā, tad mūsu rīcības kodeks, viņš paredz to, ka darbinieks nevar klusēt. Darbiniekam ir jārunā, ja viņš konstatē pārkāpumu. Tas nozīmē, ka viņam ir jārunā vai nu ar savu tiešo vadītāju, vai iesaistot citu struktūru vienību, vai izmantojot šo te anonīmo ziņošanas kanālu. Bet jā, tas ir arī rīcības kodeksā paredzēts, ka darbiniekam ir jārunā, tā teikt, speak up. Paldies, liels. Nākamais uzreiz provocējušies jautājums. Neziņošana par neziņošanu arī ir pārkāpums? Šādi gadījumi, protams, mums nav bijuši, un ja arī būtu, mēs katru vērtētu atsevišķi, bet es teiktu, ka kaut kādā mērā, protams, par to varētu runāt, jo pat ja darbinieks zina, ka viņa kolēģis iespējams nav ziņojis par kaut ko, ko vajadzēja ziņot, tad šim te darbiniekam būtu vajadzējis noziņot.
Jā, paldies liels. Un noslēdzošais jautājums. Bija prieks dzirdēt par Svetbanku vadības aicinājumu neklusēt par intensīvajām apmācībām, ko nodrošina darbiniekiem un aicinājumu ziņot, ja tā tad ir pamanīts pārkāpums. Vai praksē varat teikt, ka tas ir rezultējies ar panākumiem un darbinieki kopumā jūtas droši, lai ziņotu? Mēs neesam konstatējuši nekādus apstākļus, lai domātu, ka tas nestrādā. Tas, ko noteikti ir jāpiemina, ka Svetbanka kultūra un viena no šīm vērtībām ir atvērtība. Tas nozīmē, ka arī darbiniekam jebkurā brīdī ir jārunā ar vadītāju, ar ikvienu kolēģi un jāstāst par aizdomām, lai mēs savlaicīgi identificētu trūkumus un novērstu. Un mēs paši identificējam. Pats trauksmes celšanas kanāls, šis anonīmais ziņošanas kanāls, viņš tiek izmantots šobrīd ļoti reti, bet es to tiešām arī, es tiešām drīzāk to uzskatu, ka šo kanālu izmanto ļoti reti, tikai tāpēc, ka mūsu kultūra vispār veicina darbinieku runāt, un mēs nevienā brīdī nenosodam nevienu darbinieku, ja viņš ir runājis. Paldies, Sarmīt, vēlreiz par dziļu ieskatu Svetbanka pieredzē un labas kultūras veicināšanu. Paldies! Un noslēdzot otro šīs dienas sesiju, piedāvājam īstu diskusiju ekspertu starpā. Šodienas eksperti būs Valsts kancelējas valsts pārvaldes politikas departamenta pārstāve Inese Kušķa un DPD Latvija personāla vadītāja Marika Lapiņa. Aicināšu abus ekspertus pastāstīt par jūsu pieredzi iekšējo kontrolas sistēmu ieviešanā, vēlams reflektējot arī šodienas prezentācijās dzirdēto. Kā pirmo izteikties aicinu DPD Latvija personāla vadītāju Mariku Lapiņu. Lūdzu, sāksim ar DPD pieredzes stāstu. Marika, mēs diemžēl jūs nedzirdam, mikrofons acīm redzot. Yes. Jā, tagad? Jā, lieliski dzirdam, paldies. Jā. Tātad labdien vēlreiz. Tātad esmu Marika Lapiņa, DPD Latvija personāla vadītāja. Un pirms es dalos ar mūsu pieredzi, es tiešām gribu izteikt vislielāko paldies organizatoriem par tēmas aktualizēšanu, jo pat tiešām priecē tas, ka ir šīs diskusijas, ka veidojas platformā diskusijai un pieredzes apmaiņai, tādējādi veicinot vispār izpratni par trauksmes celšanu kā jēdzienu, kas tas ir un kādu jautājumu loku aptver. Bet par DPD ir tā, ka mēs esam ceļa sākumā. Mums tieši šis jēdziens trauksmes celšana ir pazīstams no pagājušā gada, kad arī mēs ieviesām uzņēmumā iekšējo trauksmes celšanas sistēmu. Un skaidrs, ka mums vēl ir daudz, kur augt un attīstīties tanī visā. Bet tai pašā laikā man šķiet, ka tā trauksmes celšana ir tāds situācijas galējais kaut kāds risinājuma meklēšana, tad, kad citi centieni risināt kaut kādas problēmas, pārkāpumus, tad, kad tie ir cietuši neveiksmi. Un mums uzņēmumā ir tādas ilgiem gadiem iedibinātas tradīcijas, ka mums ir citi mehānismi, kā veicināt šo komunikāciju, savstarpējo uzticēšanos. Mums ir tādi darbinieku fórumi. Ievadapmācībās mēs runājam par to, cik svarīga ir komunikācija. Man ļoti, es daudz kam piekritu, ko teica iepriekšējie runātāji. Sergejus, Lietuvas pārstāvis, ko runāja par šo uzticēšanās vidi un komunikāciju, jo tas jau ir īstenībā tas mērķis. Tāda trauksmes celšana, manuprāt, vieš to tādu drošības sajūtu, ja gadījumā kas, ja neizdodas, tad ir aizsardzība garantēta un arī likums sargāja šo trauksmes cēlēju. Bet nav jau tas pašmērķis par katru cenu palielināt trauksmes celšanas ziņojumus. Man jāatzīst, ka mums līdz šim nav bijis neviena ziņojuma, bet es gribētu domāt, ka tas ir tāpēc, ka mēs tiešām runājam
ikdienā komunicējam un šis te pieminētais fórums, tā gan ir anonīma iespēja runāt par problēmām, un vienmēr mēs, protams, gribam iedrošināt, lai cilvēki nāk drosmīgi un atklāti, bet arī reaģējot jau uz tādiem signāliņiem mazajiem, mēs tā kā tiešām atstājam to trauksmes celšanu kā galīgu risinājumu un ļoti cenšamies veidot uzņēmumā to izpratni, skatīties uz trauksmes celšanu tanī brīdī, kad nav nostrādājusi tāda ikdienišķā sadarbība un ikdienas komunikācija. Jā, vēl es arī piefiksēju, klausoties iepriekšējos runātājus par mācībām kā atslēgas vārdu. Šeit es varētu pilnībā piekrist domas pārstāvim Aigaram Evertsonam. Jā, tās mācības ir vajadzīgas visās pusēs. Skaidrs, ka mums vēl tādi ziņojumi nav bijuši, un līdz ar to mēs neesam izgājuši paši visam tam procesam cauri. Mums ir par to padomāts, kā mēs aizsargāsim, kā mēs nodrošināsim to darbinieku identitātes neizpaušanu, bet tā izmēģināts tas realitātē nav. Tas laikam ir arī labi. No otras puses, visvairāk jau droši vien tieši varētu mācīties no citām pieredzēm, kā ir gājis, kā ir jutušies cilvēki abās pusēs. Gan pats tas trauksmes cēlējs, kas, es domāju, ar laika nobīdi mums būs aizvien vairāk iespēju vispār valsts mērogā arī dzirdēt kaut kādas tiešām veiksmes stāstus, kur ir situācija veiksmīgi atrisinājusies un pārkāpumi ir novērsti tieši dēļ trauksmes cēlēja, un tā. Bet, protams, arī procesa vidū ir svarīgi, lai abās pusēs arī tās kontaktpersonas, tie iekšējie kanāli, lai viņiem arī būtu ļoti, ļoti laba izpratne pilnīgi līdz niansēm, sākot jau ar to, kas vispār ir trauksmes celšana. Un kā risināt un kā sniegt šo feedbacku, atgrieznisko saiti, tās visas lietas. Tā kā, mēs esam ceļa sākumā, bet tās ir tādas vienmēr aktuālas un mūžīgas tēmas. Šī komunicēšana, šī uzticēšanās sajūta. Es trauksmes celšanas likumu uztveru kā tādu vēl vienu arī tādu augstākā jau valsts līmenī centienus veidot vispār uzņēmēju darbības vidi daudz ētiskāku. Tas ir tāds, pozitīvi vērtēju. Kopumā ļoti pozitīvi vērtēju vispār šo likumu un arī to, ka tur ir iestrādāts šī iekšējā trauksmes celšanas sistēma uzņēmumos, bet atkārtošos jau laikam sakot, ka komunikācija un uzticēšanās ir pamatā tai ētiskajai vidē. Tagad lūkšu Inesu Kušu no valsts kancelējas pastāstīt par valsts kancelējas pieredzi un šodienas diskusijās dzirdēto. Paldies! Jā, sveiki, kolēģi! Tiešām ļoti interesants prezentācijas, un es domāju, ka valsts institūcijās strādājošiem mums ir iespēja mācīties gan no šīs pašvaldību pieredzes, gan no uzņēmēju darbības vides. Tā kā daudz ko interesantu šodien dzirdējām, un, manuprāt, ir svarīgi secināt, ka iekšējā trauksmes celšanas sistēmu izveide ir pienākums, kas attiecās gan uz valsts un pašvaldību institūcijām, gan arī uz privāto sektoru. Un pieeja ir diezgan līdzīga, kā jau minēju, varam viens no otra mācīties. Un jāuzsver, ka arī Eiropas Savienības direktīvā, kura mums ir jāpārņem līdz nākamā gada beigām par trauksmes celšanu, šī prasība atkārtojās. Tātad arī ir prasība noteikt procedūras iekšējai ziņošanai un turpmāko pasākumu veikšanai, kas attieksies gan uz uzņēmējdarbības vidi, gan arī uz valsts un pašvaldību institūcijām. Tā kā ir labi, ka priekšdarbi Latvijā jau ir veikti. Bija interesanti dzirdēt, reflektējot par divām iepriekšējām prezentācijām, cik svarīga ir skaidri iekšēji noteikta procedūra, ka, protams, ar likumu nepietiek. Tas nav nekas sarežģīts, bet bez tā, ka ir veikti šie iekšējie pasākumi, lai saprastu, kā tieši pa kādiem kanāliem ir jāiesniedz ziņojumi mūsu darbiniekiem un kas par to ir atbildīgs.
tas visdrīzāk nefunkcionētu. Un piemēri parādīja, ka to var izdarīt, un rezultātā šie ziņojumi tiek saņemti. Bija prieks dzirdēt par to, ka Rīgas domē konkrēti šeit, tātad centrālajā punktā, birokrātijas centrā, ir 7 atzīti trauksmes cēlēju ziņojumi šogad bijuši, un tie tiek izskatīti un tad veikt šīs turpmākās darbības. Patika Svetbankas prezentācijā uzsvars uz vadības attieksmi un tādu iekšējo kultūru un trauksmes celšanu kā daļu no plašākas tiekšanās uz ētisku, godprātīgu rīcību savā organizācijā. Un attiecīgi kā vienu no faktoriem, lai veicinātu, ka darbinieki uzticās šim iekšējam mehānismam. Un tas, manuprāt, ir atslēgas vārds, šī uzticēšanās, lai vispār darbinieki ziņot, jo tā tomēr ir liela izšķiršanās pacelt kādu sāpju punktu, ko mēs redzam savā darba dzīvē. Un ir svarīgi, lai mēs uzticamies tiem, kuriem mēs šo informāciju nododam, lai mūsu identitāte netiktu atklāta un lai šis ziņojums vispār tiktu tālāk izvērtēts. Kas attiecās uz valsts kancelēju, arī līdzīgi citām valsts institūcijām tika izveidota iekšējā trauksmes celšanas sistēma 19. gada maijā. Mūsu iekšējā trauksmes celšanas sistēma ir noteikta mūsu iekšējās kārtības noteikumos, un attiecīgi ir izveidoti ziņošanas kanāli, kas ir gan digitāli, gan fiziski. Attiecīgi iestādē ir izvietotas 3 skaistas pastkastītes, rosinošas, lai tajās varētu ievietot savus trauksmes cēlēju ziņojumus. Tāpat darbinieks var atnākt un šo ziņojumu iesniegt atbildīgajām personām, vai arī nosūtīt uz mūsu speciāli izveidoto e-pastu trauksme mk.gov.lv. Šis pats kanāls tiek izmantots arī ārējai ziņošanai, un šeit jāuzsver, ka to likums paredz ārēji no iedzīvotājiem saņemt ziņojumu vai iekšēji no darbiniekiem valsts pārvaldē skata vienotā kārtībā. Mums ir noteikts atbildīgās kontaktpersonas, tā esmu es un mana kolēģe Asnāta Sikorska, kas vakar uzstājās. Mēs varam sniegt darbiniekiem konsultācijas pirms ziņojuma iesniegšanas, un līdzīgi tātad atkal jau tas pats, mēs esam arī kontaktpersonas ārēji attiecībā uz ziņojumiem, ko mēs saņemam kā kompetentā institūcija vai kā trauksmes cēlēju kontaktpunkts. Ļoti būtiski par šo sistēmu informēt darbiniekus, kas arī tika izdarīts. Mūsu iekštīklā ir izveidota atsevišķa sadaļa, ir izstrādāts neliels informatīvs materiāls, kas ir brīvi pieejams, kur vienkārši un īsi ir skaidrots, kādā veidā, kur varam celt trauksmi, konsultēties, kā arī norādīts, ka represijas un ievājoša attieksme pret tiem, kas cēluši trauksmi, mūsu iestādē nav pieļaujama. Kā arī citi tādi momenti, kas ir svarīgi par identitātes aizsardzību un par to, kā rīkoties, ja tomēr pēc ziņojuma iesniegšanas radušās kādas nelabvēlīgas sekas. Tas īsumā arī viss. Paldies! Paldies, liels Ines un Marika. Mums ir arī skatītāji jautājums ar lūgumu dalīties par to, kāda ir jūsu pieredze par tiem, kas tikai dibina darba tiesiskās attiecības. Proti, kurā brīdī īsti būtu trauksmes cēlējs atzīstams par tādu, kāds tas ir trauksmes likuma izpratnē? Jā, trauksmes celšanas likums dienu paredz iespēju ziņot par tādiem pārkāpumiem, kas tiek novēroti jau tikai dibinot darba attiecības. Doma tam ir saistīta ar to, ka, piemēram, izejot kādu konkursu, lai stātos amatā, tas ir pietiekami ilgs process, piesakoties arī pēc sludinājuma, un šī procesa ietvaros var jau rasties aizdomas par kādu pārkāpumu, kas būtu saistīts nepastarpināti ar šo pašu atlases procesu, un par to ir arī trauksmes celšanas likums, tātad to aptver šādas situācijas. Arī direktīvā tas ir tāpat. Tāpat kā pēc aiziešanas no darba par to ir iespējams ziņot. Sīkāk likumā tas nav definēts, par to saprotu šajā konferencē liela interese, un mēs domāsim, kā mēs varam caur piemēriem to skaidrot. Taču
tā ideja ir, ka gan trauksmes celšanas likums, gan direktīvas mērķis ir nodrošināt iespējami plašas iespējas ziņot par darba ietvaros novērotiem pārkāpumiem. Attiecīgi mēs aptveram gan šo procesu pašu sākumu, gan arī jau pēc darba attiecību beigām. Piemēram, var saņemties drosmi un izstāstīt par kādu savā iepriekšējā darbā novērotu pārkāpumu. Jā, tas arī viss. Paldies. Paldies, Ines. Pieļauju domu, ka Marika varbūt praksē šādi gadījumi vēl nav bijuši, taču vai ir kāds pirmās pārdomas, kāda varētu būt rīcība, tātad, ja trauksmi celtu personu, kur vēl tikai dibina darba tiesiskās attiecības? Jā, es taisnība, man raisījās klausoties šo komentāru. Tik tiešām pieredze mums nav tāda bijusi, bet es teiktu tā, ka pašam šim trauksmes cēlējam, pirms viņš pieņem šo lēmumu celt trauksmi, noteikti ir vērts izlasīt uzņēmumu mājaslapā pieejamos dokumentus, piemēram, ētikas kodeksu, un ideāli, ja arī kaut kādus informāciju par šo trauksmes celšanas sistēmu, kāda pastāv uzņēmumā, un, ja viņš ir bažīgs kaut kādā veidā, ka tiešām varētu pamanīt kaut kādus pārkāpumus vai tieši pats apzināti grib tam pievērst uzmanību, tad pašam parūpēties jau, lai iepriekš viņš būtu sagatavojies un zinātu, jo atlases procesā, manuprāt, tā atslēga ir tiešām tā caurspīdība un jā, arī šī te procedūra, ka mēs pieturamies pie atlases kritērijiem un visu tā, bet tas ir, protams, jautājums, jā, kāds ir tas novērotais pārkāpums, vai tas saistās ar pašu vispār atlases procesu, vai kaut ko pēkšņi pamana šis pretendents tādu, kas viņu tiešām rada šo te sajūtu, jā, par to ir jāceļ trauksme, ka kaut kas notiek ne tā. Jā, tur droši vien tikai prakse un pieredze varētu kaut ko būt pašam sagatavotam, uz kurieni es eju, maksimāli izpētīt, jo lielākā daļa, un arī mēs jau aizvien vairāk cenšamies pateikt arī caur savu mājaslapu, arī šīs iekšējās lietas ētikas kodeks, un kur arī cita starpā tā trauksmes celšanas sistēma pieminēta, un tad cilvēks nāk jau sagatavots. Viņš jau zina, jā. Bet, es nezinu, arī no otras puses, jā, vai tas ir tāds pašmērķis, ko tik ļoti, tā koncentrēties, jo, kā es arī iepriekš teicu, tomēr, tā trauksmes celšana ir diezgan, tāds galējais variants, kā risināt situāciju. Un ir daudzi citi veidi, vienkārši vērst uz to uzmanību, aizrādīt, izrunāt. Mēs ļoti ātri arī atlases procesā un ievada apmācību procesā, tiešām strādājam pie tā, lai tās attiecības vispār veidot uz tādiem savstarpējās atklātības pamatiem. Un tas ļoti saskan ar mūsu vērtībām, un tāpēc tā uzreiz tikai koncentrēties, ko es tagad kaut ko tādu ieraudzīšu, nezinu. Tradicionāli mēs tādās neesam domājuši tādās kategorijās. Mēs vairāk ejam labticīgi un godprātīgi, un ja kāds pamana kaut ko ne tā signālus, tad līdzīgi kā arī Svetbankā, mēs sakam, neesi vienaldzīgs, jo arī tā trauksmes celšana lielā mērā ir par to, neesi vienaldzīgs. Saki, jā, kā bija arī šī kampaņā, kā bija tie 3 vārdi, redzi, dzirdi, runā, vai kaut kā. Jā, ir vienkārši jārunā, ir jābūt atbildīgiem, un tā ir arī katra darbinieka un katrā valsts pilsoņa tāda atbildība nebūt vienaldzīgam. Ja mēs gribam labāku dzīvi, labākus apstākļus, labāku darba vidi, tad paši arī iesaistāmies un nākam ar saviem novērojumiem. Jā. Trauksmes celšana joprojām, tas ir tiešām ļoti, ļoti nopietni pārkāpumi galējā situācijā, kad nav citi risinājumi. Paldies, Marika. Trauksmes cēlējs tiešām ir cilvēks, kas vēlas celt trauksmi, vērst uzmanību uz netaisnībām, negodīgu rīcību un tieši tā nebūt vienaldzīgs. Taču, saprotams,
satraucas arī par savu personīgo drošību, par to, kas notiks tālāk. Tāpēc pastāv arī anonīmie ziņojumi. Ines, kādi komentāri par tiem? Gribēju divos vārdos pastāstīt, kādas šobrīd ir regulējums attiecībā uz anonīmajiem ziņojumiem, jo, kā liecina Svetbanka pieredze, ir tieši uzsvers uz anonīmiem ziņojumiem un speciāli izveidota platforma, lai saņemtu ziņojumus anonīmi. Attiecīgi gribēju vērst uzmanību uz to, ka patreiz trauksmes celšanas likums paredz, ka trauksmes cēlēja ziņojumi iesniedz atbilstoši iesnieguma likuma 3. pantā noteiktajam. Savukārt iesnieguma likuma 3. pantā minēts, ka iesniegumā norādāmas ziņas par iesniedzēju, tostarp fiziskā persona norāda savu vārdu, uzvārdu, kā arī adresi. Un, ja nepieciešams, citas ziņas par sevi. Mūsu trauksmes cēlēja ziņojuma veidlapā attiecīgajā sadaļā ir atkārtots, ka jānorāda vārds un uzvārds. Sākotnēji bija pat arī personas kods, pēc tam šo informāciju mēs dzēsām, jo tā nebija nepieciešama, un informācija, kā sazināties ar personu, lai pildītu likumā noteiktās prasības, sniegt atgriezenisko saiti. Tātad attiecīgi secinot no iepriekš teiktā, anonīma ziņošana šobrīd trauksmes celšanas likumā nav paredzēta. Kas attiecas uz Eiropas Savienības ziņojumu, situācija būtiski nemainās, mums regulējums nav jāgroza, jo direktīva ļauj dalību valstī brīvi izvēlēties, kā rīkoties attiecībā uz anonīmu ziņošanu, vai to nodrošināt, vai to nenodrošināt. Vienlaikus direktīvā ir minēts, ka pat ja valsts neparedz anonīmu ziņošanu, tomēr kāda persona ir ziņojusi anonīmi par kādu no direktīvā paredzētajiem pārkāpumiem, un šādai personai būtu jāsaņem aizsardzība, ja vēlāk tā tiek identificēta un viņa cieš no kādām represijām. Tā kā aicinu privāto sektoru minēto ņemt vērā un savās sistēmās attiecīgi pārdomāt, kā tiks ieviest šī iekšējā ziņošanas procedūras prasība, tā, lai ērti nodalītu ziņojumus, kas ir pilnībā anonīmi. Noteikti viņus mēs aicinām turpināt saņemt, un arī mūsu vadlīnijās priekšējā ziņošana ir uzsvers uz to, ka var būt arī anonīmi ziņojumi, bet vienkārši ir svarīgi sev nodalīt to, kad likumā, direktīvā tas patreiz nav paredzēts. Jā, paldies. Paldies, Inese. Brīdī, kad persona saprot, ka vēlas ziņot līdzās satraukumam par to, kas būs tālāk, protams, ir arī satraukums par to, kā pareizi ziņot un kā nodrošināt, ka likumā noteiktā aizsardzība būs pilnīga. Līdz ar to man lūkšu jūs komentēt, kāda ir jūsu pieredze, par ko tiek konsultēti iespējamie trauksmes cēlēji pirms ziņojuma iesniegšanas. Jāsaka, ka tieši tādā rakursā mēs neesam vēl izglītojuši savus darbiniekus, bet atkal es gribu šo mazliet uz otru pusi pavērst. Ja? Mēs arī mudinām un iedrošinām darbiniekus tiešām ziņot par jebkādām lietām un neierobežojot viņus par kaut kādiem konkrētām, jau tiem smagajiem, lielajiem pārkāpumiem, bet tādā sadzīviskā ikdienas līmenī tik tiešām jau ķert un būt pietiekami modriem, jau vērot šos signālus, lai vispār tik tālu tas viss neaizietu. Bet arī tādā pašā laikā, arī pirmo reizi stāstot vispār par trauksmes celšanu, mēs patiesībā ļoti lielu uzsvaru liekam tieši uz to, ka tas nav nekāds anonīms ziņojums, ka tā ir atklāts šis iesniegums, lai mēs arī zinātu galu galā, kas mums ir jāaizsargā un kur ir tieši īpaša uzmanība jāpievērš. Mēs ļoti, ļoti iedrošinam, ka nekādas represijas vai sankcijas, tāpēc, ka cilvēks vispār runā par problēmu, un ne tikai par trauksmes celšanu,
bet arī ikdienas līmenī, jo ar trauksmes celšanu mums vēl nav tās pieredzes tādas tik liels. Tieši mēs ļoti ejam uz to iedrošināšanu un garantijām, to sakot cilvēkiem, jebkurā sarunā, un arī sakot paldies. Mums tieši nākamā nedēļa būs kārtējais fórums, mēs regulāri, mums ir šādi darbinieku fórumi, kur ir iespēja uzdot jautājumus vadībai arī anonīmi. Tas ir tāds mūsu iekšējā tradīcija jau gadiem ilgi. Un arī caur to mēs risinām lietas, un ja tur ir pamats, tās ir visdažādākās, gan sadzīviskas, gan arī tādi personāla vadības jautājumi, viskaut kas tur ir iekšā, un caur to vides radīšanu, es domāju, arī tai trauksmes celšanas sistēmai rodas tāda uzticība. To mēs sakām, jā. Bet tieši tā, jā, laikam nav mums tās pieredzes vēl tik lielas tieši ar trauksmes celšanu, jāatzīst. Lieliski, paldies Marika un Inese par akcentu salikšanu iekšējo trauksmes celšanas sistēmu nodrošināšanai un šodienas pirmajām sarunām. Godātie klausītāji un dalībnieki, paldies arī jums par rūpīgo klausīšanos un aktīvo dalību konferences otrās dienas pirmajā daļā. Šobrīd dosimies stundu garā pusdienu pārtraukumā, lai jau 12:00 turpinātu ar trauksmes cēlēju stāstiem, īstām reālām pieredzēm un tajos gūtajiem secinājumiem. Paldies un gaidīsim jūs atpakaļ 12:00.